Čau visiem! Jūs mīļākā spēle atpakaļ. Labs vakars. Čau Markus, čau gamer. Čau Lil Devil, čau Gint, čau Dace. 53 laiks, ok, tur punkti, laikam sanāk, ka nopelnīti ir labi. Čau Rini. Krač, tagad beidzot atpakaļ ierindā. Jo man liekas, ka vakar bija tiešādi. Čau Skarbējs. Vakardienas tiešādi neskaitās, un iepriekšējais dienas vienkārši tika nodzērts. Čau Igorčiek, es diskordāt līdzās nākšu, tu jau var varīt līdz tiekšā. Tā kā man liekas, ka jā, piekdien bija tāda daudz maz vēl sakarīgi tiešādi, pārējās vienkārši bija rīp. Pārējā nebūs. Audzējs būs bišķiņ vēlāk, viņš tagad brauc mājās. Es šodien paciņu dabūju. Audzējs pie maniem piebrauc, tikko savāc paciņu. Es mums varu parādīt, kas tur iekšēji. Varbūt kādam interesē. Retrās šeit. Sesdien bija foršākā tiešraide. Sesdien, kas bija sesdien, es domāju, atceros? Sesdien bija pie audzēja. Jums interesē, kas maisā ir? Divi maisi. Nu labi, es nezinu, es otru kameru ieslēgšu, bet malējas, ka viņi arī tik slikti iztīsies. Es kiru, okei. Okay. Man lielajā maisā ir šidāts. Ar visu iepakojumu. Stipendija! Get down! Stipendija. Paldies, Igorčiek, paldies tev liels. To katru dienu, laikam, stipendija nāk. Krač, man ir šitāds te, iepakojumā. Tas ir sasaudīt krūti. Es īstumā gribu attaisīt vaļā, redzēt, vai tur ir pults arī un viss pārējais, jo es neesmu pārliecināts, ka tas tā ir. Smieklīgākais ir tas, pat cik es viņu nopirku. Tagad, šo attaisīs vaļā. Ok, putoplasti ir bišķiņ tāds, tā kā paplīs, tagad. Solīt. Viņi izstāst šķiet savādāk nekā manējā esošā ir. Un kaut kur te mods ir iebūvēts. Nestādās priekšā kur? Pagai. O, kur te mods ir iebūvēts? Vai sekundīti? Viņš paplēsīšu. Aha, atradu. Skaidrs. Tā. Nekad nav piederējusi šitāda pulca trīs pogām, kas ir originālī. Bet tik rūti. Beidzot propriet kontrolieris, un man liekas, ka man tāds nav neviens. All right! Man tur otrs maiss arī ir. Tur es īsti neapskatīju, kas tur iest... Boj, ble. Pa mutu dabu gan. Tev beidzot ir kontrolieris? Tu jau mājās? Iedomājies. Tu taču sotaku brauci? Nu jā, nu. Wow. Man ir kontrolieris ar trīs pogām oriģinālais. Man jau vispār ir neoriģinālie kaut kropiļi. Nu, ok. Viens ir pa īs, vienam pogas slikts piežās, vienam tur čakarējās vienkārši kontakts. Kas otrā maisā? Šās. Šitāds. Es nezinu, kas tas ir īstenībā. Es arī nezinu. Lauris arī nezinu. Kaut kas super eksplozīvs. Ar kaut kādu slēdzīt sānā vēl. Tur ir vēl viens tāds pats. Jā, pagaidi. Man kauns atzīt, bet es nezinu, kas tas tāds ir. Varbūt tās, ja kādas zin, var čatiņā iemest.
kaut kāda informācija vai kaut ko par kas tas tāds ir? Blackrants ienāca, varbūt viņš zina. Un otrs arī man tāds ir. Insert game cartridge here, this side faces down, insert the end of the... Okay. Game converters. Ko viņš konvertē? Es varu uzlikt šitā, varbūt? Es domāju, ka viņš spēles konvertē. Ne jau Japanese NES-u. To es nezinu. Ne jau Japanese... Bļo, ja tas tā ir, ja tu tirsti. Game converters. Ko viņš konvertē? Ja tas tā ir, kā man liekas, ej, tu dirsti, es varēšu savai NES-ā bāst visus Famicom games iekšā. Man liekas, ka tas tā arī ir. Holy fuck. Un tāpēc man arī šis noder. Skatieties, kas tas ir. Wow. Pagaidzi pārliecināties tiešām, vai tas ir tas, ko es domāju pa šito te. Pārliecinies. Čo, Raivi? Bļā... Nu, tur vēl ir. Big Ben. Kas tās par Big Ben pultīm ir? Tas ir no kaut kādas PlayStation spēles. Tipa, kad ir vajadzīgi tā kā kontrols... Tur ir vēl... PS3 DVD remote controls. Skaidrs, kas tas ir? Nē, bet viņš kaut kādās spēlēs, tikai saprat, ar mans vispēc kaut ko tādā man skaidroja. Jā. Priekš kaut kādām videospēlēm tiek pielietots. Tas ir game converters, laikam, game reģionu. Bļējiet, tad pizdēts vienkārši. Ja tur diešām bļēj var iebāst tas dzeltenās kasets, nevaru sitiem pārbaudīt. Man ir šitāds arī. Tas arī kaut kas neizskaidrojums ir. Tas ir otrajiem plēsim, laikam. Ak, ko jau. Vēl pults. Bļā. Te kaut ko ieliek iekšā. Kāds priekš PlayStation Portable droši vien? Jā, varētu būt. Ar man tam patīk handheld, es zinu. Ej, nu very cool, bļē, es ritīgi ietestēšu tos konverters, ja viņi tiešām... Ja tu varēsi ievietot Famicom cartridge iekšā un spēlēt uz NES, es pirmais, ko es izdarīšu, es būšu piedirsīšu bikses. Čo, Adrien? Sasodīti forši. Bet konsole ir visticamāk Japanese reģiona. Man liekas, ka viņai ir kaut kas pārtaisīts, jo Lauris kaut kas pārtaisīts. Jā, es jau pateicu viņam, aprasīju, kas tas ir reģiona. Man liekam, jā. 50-60 Hz, NTSC un PALS, kas... Čau, Membran! Tas ir China, nē, nes China, bet... Japanese versija. Bļā, tas ir krūti, tas ir tik krūti. Cipars, pa kur es dabūju to konsoli, vienkārši... Bišķi nepieklājīgi mani? Nepieklājīgi, jā. Es piedāvāju Sergejam. Savai jau veco, par 25. Mhm. Nu, tā ir normāla cena, priekš tās manējās kasts. Nē, mēs spēlējām uz viņas, viss notiek. Es viņu dabūju 40 pussalaustu. Es sasniedzu soļu mērķi šodien. Uhu! Jā. Labi, man liekas, ka jādodas spēlēt videospēles. Nu, vai es iekur būlēšu videospēli. Igor, tu nāc? Jā, nakti, jūs arī diskardā. Rozijas nav onlainā. Nav onlainā? No. Rozija arī būtu forši dabūt. Viņam varbūt kaut kādas lietas jādara dzīvē. Sergejs nebūs. No tā. Nu, Igor, tu vismaz nāc. Jā, bē, Rozijas arī būtu cool. Mēs tev saucusim par Sergeju, tad. Nu, tā jā, vienalga. Čau, Mārtiņ! Rūt, Eriks grib nākt spēlēt, viņš šeit mums mākst spēlē, ne? Kas grib nākt spēlēt? Eriks mākst mums spēlē, ne? Ā, Eriks var... Puh, šo te nav čatiņam, droši vien.
Arī Discordā un... Kaķi, tu beigi saurot! Viss ģēdz, bet. Sēž un auro kaut kur vienkārši. Ir dirsta lieta, dirsta. Viņam jāauro pirms diršanas un pēc diršanas. Viss ģēdz, bet. Tā. Bišķi jāiedzer. Čau, Daniel. Čau, doktor Kriminal. Kas tev tur auro? Kaķis auro? Gatavu pēc trīs nevajag visām spēlēm. Pavēl tu to šurp? Spēļ pasauli Yandex. Paldies par zumiņu. Kaķim dirsiņš sāp pirms un pēc. Nu, varbūt. Pirms jau nevajadzētu sāpēt. Labi, es tu iegāji spēlē jau? Jā. Jā. Tad es atā darīs. Tā kvalitatīvu pamatīgi. Pamatīgi Hello. Kvalitatīvu. Čau. Čau. Raft. Ja tā ir meitene, tad piedod. Nu, meitenes jau arī var kastrēt. Kaķi meitenes jau arī kastrē. Viņš sterilizē. Nu, man jau arī sterilizēs. Es nezinu liriku. Get away, get away, yo man, get away. Sākam. Tu jau varēji vienkārši Gorčik pateikt, lai balsī iebļaut. Nu. Jā, paldies. Jā, Sergej. Jā, paldies, Sergej. Jā. Paldies, Sergej. Jā, lūdzu, lūdzu. Labi, pārējiem uz spēli laikam, ne? Beidz, Igor, dirsties. Tagad viss normāli. Igar, pasaka Sergijam, paldies par eiro. Viņa maina. Tā, join. World. Jē, joj, no. Kurš vēlētos nākt ar mums spēlēt? Spēle nemaksā daudz. Viņa maksā 15 eiro un var nākt, jebkurš uzspēlēt ar mums kopistiski. Uz mums jau priekš uzbūvētā prāņa. Jā, jūs nebūs reāli, tu nekas jābūvē vairāk. Nu, būs jābūvē, bet ne tādā līmenī. Tik kvalitīvā, kā mēs. Viņu full versiju pa brīvu var dabūt. Nevar full versiju pa brīvu dabūt. Viņa ir Steamā. Kāpēc man karās kaut kas? Kāpēc neredz frames? Jā, man ir nerad. Kaut kas karās? Kaut kas nav, jā. Varbūt viņi kaut kā tur ielādējās jums vēl. Pagāju pasīsies settings, grafiks. Nu, vajadzētu būt visam kārtībā. Es neignorēju vēlreiz sveiciens visiem, kas ir ieradušies. Turpināsim Titanic būvēt. Bet kas man nepatīk? Kaut kas man nepatīk. Pagāju satvēršu vaļā task manageru. Man liekas, ka tāpat tās Windows būs jāpārinstalē. Ja man arī tā liekas, ka tev vajadzēs pārinstalēt. Es atvaļinājumā tu izdarīšu. Nekas jau nav atvērts. Ko tāpēc tu dirs? Lai es atvēršu to kam vaļā. Tu viņš nav izlaik vaļā? Ir, bet es viņu noslēdzu noest. Tā, tur man uzrādās... Viss perfektā kārtībā. Možda cietais disks ir huiņa. Vispējams.
Tā, kas, kur mēs esam? Mēs pie tās salas, ne, mēs neesam pie salas vairāk. Nam. Jākrais sūdus ir. Es varētu iet izdomāt, uz kuru jaunu salu jūs vēlaties doties. O, tur jau nevarādās salas. Nu, tur kaut kas rādās. Tur rādās tie tur. Jā, nu, tur kaut kas rādās. Salu jau mēs arī tādā pašā veidā atradām. Kad būs, kad būs Džeks un tā vecina, kurai neatceros vārdu? Tā vecinai vārds bija... Kāds vārds bija viņa? Ko es runāju? Titanic. Rauza? Rauza, va, va, va. Rauza, jā. Rauzīs. Gan jau satiksim kaut kur. Gan jau. Rauzīs es nezinu, vai būs šodien. Džek, es nevienu īsti. Nā, mums tā nezinu. Bļai, es nevaru papildēt normālā ātrumā. Pasaka Igoram, lai pasveicina audzēju no manas. Igor, pasveicina audzēju no Elīnas. Jau, Igor, pasveicina audzēju. Paldies. Pasveicinu lūdzu Sergeju atpakaļ Igoru un palūdz viņam, viņš pasveicinu Elīnu. Nē, viņam vajag vairāk spēlētājs. Skatītāji, nāciet spēlēt. Iet, paņemiet vienkārši iztērēt 15 eiro. Tiksiet pie spēles šitās un varēs nākt mums kopistiski spēlēt. Tieniek 15 eiro. Spēle diezgan stilīga. Mm-hmm. Man liekas, tāds easy survival, nav nekas beig tur jādomā. Jolos svēg vienkārši izmet 15 eiro un tai bijis. Jolos svēg. Jolo bumbirs. Jolos sveķis. Tā arī nesam viņu sveicinu atpakaļ. Tā, nu ir tie brāļi, viņi tādi ir. No. Rūpekļi. Jā, rūpekļi. Nav pieklājības normas vispār nekādas. Stīst un slānīt. Stīst un slānīt, jā. Vairāk nekādu variantu es arī nemaz neredzu. Mhm. 13.90 maksā spēles Steam 13... Oj, atlaid viņam ir, tad grābiet ciet! Grābiet ciet, Jesus! Un saspēdiet laikus. Daudz. Labi, uzies augšā pie tā tur radara. Uzēj pie radara palūra, ko notiek radars. O, kur ir radars? Ā. Turin. Radars rāna trīs vietās. Bļā, kā tad, lai es tev pasaku, kur jāstūrēji? Ā, es paciešu stūrēt. Nē, nu. A, kā es zinu, kur pusmēs kustamies un kā, bļā, es nesaprotu šo sistēmu. Tur ir karodziņš. Kā neredz karodziņš? Nav karodziņš. Tur ir karodziņš pie šitā tājuma. Oh, shit. Karodziņš ir pie... pie būras. No. Nu, paskaties, tu redzi vēja virzienu. Jā. Nu, te pagriez kaut kādā pareizā virzienā. Nu, davai pagriezies višu pa kreis. Pagriez to burķi pa virzienā, kurā tev liekas, mums būtu jādodas. Es domāju, ka šitai virzienā mums būtu jādodas, jā. Nekas neizmainījies vispār. Es nesaprotu tajā radarā, uz kuru pusi mēs virzamies. Es nesaprotu radarā. Pēm. Kādas tur var saprast? Mēģini izrēķināt. Ko es varu izrēķināt? Es nezinu, es pēc radara nesaprotu. Radarā vajadzētu parādīt mūsu atrašanās vietu, uz kuru pusi mēs kustamies. Pagai tuvāk nāk? A, tuvāk it kā nāk? Tā izskatījumā. Nu labi, pohuj, pēc cipariem. Nu jā, droši vien. Var kāds pakustināt to tur, moš kā ātrāk lidos es priekš mēs. Ko pakustināt? Čau, stop! To tur būra. Lāc, ka pa lēni mēs virzamies. Redzu laipiņa. Laipiņa tā tur. Re, ne, bet mēs virzamies pareizā virzienā. Nu, ok, tad ok. Jālās vajag. Tu neiztērē bateriju, viņi var iztērēties. Otru būtu vajag, saka Gins. Ko vajag otru? Būtu. Kas ir būtu? Nezinu. Ā, ok. Es nesaprotu, kas ir būts. Būra, būra, viņš pateica būra. Nā, būra. Būra. Varbūt. Vēl trīs laiki. Saspiežam, saspiežam, saspiežam. Trīs laiki, tas ir sūds. To mierīgi var izdarīt.
Izklausās izdarām, vai ne? Jā, vai ne? Gandrīz. Bļa, tik daudz drazes lejā ir, kāpēc es neko neķeru? O, oh, jūs iekrit ūdenī. Auč. Auč, ej, es ne... Kas viņa? Es netiek atpakaļ. Nu, saņemies. Es nevaru tikt atpakaļ, es tu noslīgšu. Ak, dievs. Man mīļa, ka dziesma skan. Sācas pediņa ronis. Pediņa. Punktus, kāds punkts, pa ko jūs runājat? Es neko nesaprotu, ko jūs runājat. Ej, gaidi, izpēc jumtiņa atsītās tas tur. Es gribu šito. Oh my god! Tu joko, bļaģi! Tā man muciņa. Vā, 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 vā. Jā, kas jā? Ko jā? Jā. Es nesaprotu, yes. Ko jūs runājat. Mm. Jā, es gribu uztaisīt, lai uz kuģa var audzēt koku. Koku? Koku. Ja kā ir viens kokus? Viņi tik jānāk cēt. Bļa, salūzas vienkārši tā prasa salūza āmurs. Ej, āmurs. Vajag hinge. Jums nav stauns? Staun, man liekas, ka ir kaut kādā lādēm. Augšā vēl ejam. Es atradu staunu. Tu ne, tas ir inventorijas. Labi, labi, saņemēt savus punktus. Nav jau jāraud uzreiz, histēriski. Man rīt piedāvā iet uz šo ten. Uz... Ai, X-menu. Aha. Man iet? Ei. Bet ja ne nav labi. Nu, tad tu būsi pazaudējis savu laiku un naudu. Naudu, nē. Vēl labāk. Tad, protams, ka ej. Protams, ka iet. A, tu neies? Es nezinu. Man nedaudz uztrauc tas, ka nav vērtējums tanī lapā, kur es parasti skatos. Tas ne pa ko labi neliecina. Pagai, es atbildēšu. Man ļoti patīk visas pēdējās X-Men daļas. Es gribētu, lai arī man šī patiktu. Un to es varu izdarīt tikai pārbaudot. Jā, tur jau var jau būt uz baigi labu labām. Kaut kas? Ah, fucking neēst vajag. Mums ir tāda lieta. Kaut kas varbūt ir? Tur lādē ielikt. Kurā lādē? Tajā sarkanajā kaprasti. Jau pagatavots, jā? Mhm. Very cool. Es tev rīt aizkrauklē, bet tev rīt aizkrauklē, kāda aizkrauklē man nekur nav jābūt? Ah, jā, pa koks iestādu, pagai, es tikšu galā lietām, es biju padzerties vēl. Piedzerdīt sev. Ha, izdēr visu, ha! Kādam pieder skraps? Viens. Vismaz. Man četri. Augšā ir. Pie manīm izmests. Tagad arī dos lūdzu? Es augšā esmu. Ja tev nekas nav vajadzīgs darīt ar skrapu. Dagi. Paldies. Tu audzē negribīt nākt? 18.30. Maz man liekas, ka mēs ejam neparīst tagad. Es nezinu. Maybe. Es rītā izdomāšu vēl. Gat, okay. Tu rīt nebūs aizkrauklē. Kāda aizkrauklē? Mums vajadzēja būru virzīt pa kreisi. Ko? Mums vajadzēja būru virzīt pa kreisi. Nu, pagriežam tad. Da, mēs tojamies tāpatās. Bet jā, priekšā ir vēl viens. Ar kas notika ekrāna? Uz to mēs noķert ātrāk. A kāds zina, kurā pusē viņš parādīsies? Skaties, kā viņš nāk tieši uz tavu pusi. Ja viņš nāk taisni uz tavu pusi, tad arī uz kuru pusi mēs braucam vispār? Es nesēpēju saprast. Kaut kur tur jābūt tad? Jā.
Ai, gads vienkārši aizmirsis. Ko es neko neesmu aizmirsis? Par kādu aizkrauklu jūs runājat? Lai, kāds tas sadzēries pamatīgi. Un tas neesmu es pārmaiņas pēc. Tā pa nakti laikam neko īpaši nedarīs. Audzējs nav ielūgts, bet gatam jābūt. Kur? Audzē, tu zini, par ko viņi runā? Ai, es zinu, par ko iet runa. Par ko iet runa? Es to pēc tam izstāstīšu. Tur tādi varbūt, es nezinu, varbūt viņi varbūt negrib tā. Ko es negribu? Lai visi, nē, nu tā, lai visi zinu, varbūt negrib. Ko es? Kaut ko es palaidu garām? Varbūt. Kā? Es nezinu, cik tu esi ļoti tēmā. Ne cik? Tad tu esi palaidis garām kaut kam. Man liekas, ka visu. Jā, nu es to pastāstīšu pēc tam. Tur tādi varbūt tādi nedaudz. Nu, personīska varbūt. Personīga lieta tā. Jā? Višķiņa. Es redzu salu, bet tai peldam garām. Bļaļ, tad nedrīkst pieļaut, nedrīkst pieļaut. Nē, nē, skarbais, es pārcietīšos. Zini, kas te trūkst šitie spēlē? Kompas. Mās no, kā jā, dabūt, nevar dabūt. Likt. Tā var noteikt uz kur virzien. Jā, tas nebūtu likt. Mēs esam ļoti tu tajiem punktam rādījā. Ok. Ej, Lēna, es neatbalstu spēļu pirātismu vairs. Labāk developeram izsaka kaut kādu pateicību un arī samaksā par to spēli, es tā vismaz uzskatu. Tā, mēs braucam. O, kur te ir tā sala? Kaut ko neredz. Vai kādam pieder vēl skrēps? Ir, jā. Es esmu developers un man patīk, ka maksā algu, nevis nemaksā zagļus. Redzēt. Viņš pirmajā stāvā mazliet ievies koku audzēšanu. Ok, bet es meklēju to salu. Es to salu neredzu. Get down! Paldies, Sančo! Paldies, Sančo liels! Līdzdevies streams. Izdosies. Galvies, kur tā sala? Baigā mīgli. Kāpēc man garās? Es nesaprotu. Man nekas nav noslogots. Kas tā pa huiņa ir? Man nav atvērts. Man arī nav labs framerate. Man arī ne. Nopietni? Nezinu, kāpēc. Tas nav. Ok, tad tas ir kaut kāds internāta problēmas droši vien. Man redzēt, jūs spēles zaksiet. Neviens netaisīs apdeitus. Man spēles paliks šķiet, ja jūs visi zaksiet. Bļeķi. Ramos bremzē. Rams, nebremzē. Rams tiek izmantot 63%. Tu joko, bļaļ? Jesus Christ, met! Oh, labi. Oh, divus! Tu laimests. Ej, kur ir?
Sala te pat ir. O, nē, nav gan. It kā vēl tuvojamies. Jūs redzat viņu? Nā, ir ļoti liela migla. Vēl nē. Migla. Migla. Tu līdās jāparādās dienai. Mēs ļoti lēni uz viņu virzamies. Bet nav pagaidīs viņš. Un tu vēl iedāc pirkt spēli. Ieteicu, jā. Es jūs izbaudu. Pazīt, es smaidu manā sajā. Jau mēs apstājāmies. Nīt kā nē. Jā, bet nebraucam uz to vietu, kur vajag. Nu, pagriezis buru. Uz kur pusi? Es jau nezinu. Es apcīšos. Atspasties. Wow, wow, wow. Mēs ejam ne tur. Nē, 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 nē. Dzied līdzi vienkārši. Jūs arī varat dziedat līdzi. Nu, tagad mēs tuvojamies. Tad jau pareizi pagriezi. Galvenais, lai cipars... Nē, kur mēs netuvojos? Ah, nu, tu lēnām tuvojos. Bļai, Saulīt, kur tu esi? Es domāju īsti Sauli, nevis... Persona, kuras būtu nosaucis pa Saulīti. Nē, viņš... Mums drīz baterija beigsies. Nu, tas ir jauna. Vēl bija šie apgriežas. Oho! Ļoti labi. O, re, kuriem? Kur? Nespēju redzēt. Sver neredz. Pagā? Kas? Ah, ir, redz te. Būri jāpagriež pareizi. Tu vispār jāgriež uz to vēl. O, tu teici, ka tu zini? Nahvi, tu iemeloji. Čo, kamen? Jā, bet tā ir lielā sala? Izskatās, ka jā. Dažiem? Uj, tu kaut milzīgs kaut kas ir. Oho! Labi! Čo, Ronald? Es varētu ielāpstot bišķi. Ielāpstot? Jau šis būs pats smuko. Re, kā palīdz. Uj! Kas tā paklinti augšā aitnā. Mums vajadzēs sataisīt ieročus kaut kādus. Ankur jūs māk lietot? Jā, viņš... Mēs jau laižam lejā? Tagad? Es nezinu, kad saki, kad... Tagad. Es pieiešu tuvāk maliņai. Tā, lai mēs paši tiekam vēl augšu. Tu nomet? Nē, vēl. Mēt, es jau saku tagad. Mēģināt. Labvakar. Visiem sveiciens jums Danijas. Ai, just to ahujel, bļa. Pizdēc. Visiem sveiciens no Danijas. O, what? Kas te notiek? Man uzmet akmeni.
Tas pūdens met virsū kuģī, viņam vajag apakaļ. Aidžest, hashtag, hashtag pamatīgs, pamatīgs, hashtag aidžest. Paldies tev liels, ej, pa to jāiedzera. Jūs prasīciet, kas man tur tā krūzē ir, es jums visi man neteikšu. Jā, tā ir tas pūdens ar akmeņiem. Zin man? Jā. Paldies, aidžest liels, paldies tev. Lūdzu. Uj, kā smird tas dzēriens, fublē. Aizies visi izcirtīs te, pamatīgi. No kā nāk tie palmsīdes? No palmām varbūt tās? Nu, es nocirtu no pat divas un... Nu, cer cits. Ā, ok. Tad nebija īstās palmas? Ne visas palmas ir auglīgas. Tā, izskatās. Saskābas piena? Nē, kāpēc, lai es dzertu saskābušu piena ārprāts? Rikalam pēc. Nē, lai interesantāk dzīvē. Nā. Tur ir kaut kas, ko es mēnešam nes dzēris. Mēnesi. Nu, neskaitot vakardienu, aizvakardienu, aizvakardienu un piekdienu. Kur tas tev ir? Kas? Par ko tu runā? A, neko, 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 neko. Alkohol pa to alkoholu? Nu, gandrīz. Šos ir cērtams koks? Bļa, kāpēc? Nu, kas tas ir? Citu koku var nocirst, citu nevar. Oj. Aidžest, kas tev noticis ir, bļa? Nevēlos ar viņu iepazīties. Bītīte man labi nevaru atbildēt, tāpēc jo nevaru verificēt sevi maila. OFSIT! Paldies, Aidžest, kas tu bišķiņ nesi uzvilkts? Haidžest, tā nav kāpēc cits klīt. Es nosītu Haidžest. Aidžest. Paldies tev liels. Ir divi varianti, vai nu tev ir bijusi alga, vai arī tu esi pamatīgi nosit haidi. Uzvilkts. Paldies tev liels. Smeža cūka nosit. Nu, davai, nu. Čo vērēm? Vai arī piedzēries? Ah, jā, trešais variants, vai arī aidžest ir piedzēries. Va, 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 tā to galīgi. Aizmirs. Ej, man nav ūdentiņš. Man nav krūzītē ūdentiņš. Es gribu pacerties, es nevaru. Man nav krūzītē ūdentiņš. Ej, es apakaļ nepaspēšu tikt. Ko tu tur klepot? Es esmu visās smieklīgi. Aidžest nedzeri. Nē, ja aidžest vēlēsies, viņš dzeris, cik viņš gribēs. Tu bitīt nevar. Jūs visi meitenes visu laiku tā darat, kad kaut ko aizliedzat. Mhm. Aidžest dzeris, cik viņš gribēs. Bļa, es nevaru paskriet. Es nezinu, kur ir mūsu kūģis lielais. Čo, Kristap? O kā, lai pēc es nepaspējušu? Man aizskais tikšu līdz kuģim, pienāks nakts, man nāksies pārnakšņot un tad tikai kāp uz salas. Tā varbūt arī ir jādara. Bet mums stulbi sanāca, mēs to kuģi atstājām pie pašas salas un tur tas putns met virsū. Jā, viņš laikam citu kuģi atrada. Ko, jā? Citu kuģi? Jā, baigi daudz virsū ir viņam kaut kas. Jā, pastās tuvāk. Tu mūs pametīsi? Ja tu noliks karot, es pakaļ nenākšu, es iešu gulēt. Es pielikšu brot. A, pēc arbūze? Man nav arbūze. Man ir kokonāts, vo, ļoti laba ideja, īstenībā. Tad pēcstīsimies. Cerams, kas neapgāja apli, bet neizskaties, ka tas ir mūsējais. Hei, man nav jāiet, man nav jāiet uz kuģi. Uj, blīns, kokonāts rītīgi pabaroja man. Jā, tas ir mūsējais. Man puncīti pabaroja. T
Tad jau viņš nemaz nav tik liels. Kas tā? Ja jau es tiku pie mums. Ko? Es apgāju visai salai apkārt. Domāju, ka tā to tā. Tu arī esi sadzēries? Biški. Biški? Mm. Kā tur augšā lai tie? Plēt. Šito klintu varētu teorētiski... Ups. Pagā. Ja rītīgi spaidīs speisu... Nē, nebūs nekas. Es atradu čupiņu. Kā viņu ir savākt? Čupiņu? Kā viņu ir sākt? Kod čupiņu? Tur vajag kod lāpstu. Tur vajag lāpstu. Es viedošu lāpstu, jo tu atnāks apakaļ. Es nenākšu apakaļ. Es neatru. Es pazaudušu čupiņu. Ok. Nu jebau! Aidžas! Kā tev dienu ladītēju liek krāsi? Es... Nevaru mēģināt. Viņš redzēs ir bērni krāsi. Aidžas! Kur palika krāsi? Viss krāsā. Nesūtne visām laikas, katru visu laiku tur var būt laiks, es vēl jāpie radisvien. Čupiņas labāk interesē, vairāk interesē. Paldies tev, Aģest. Tu man liek, nē, tu esi reāli šī mēneša varons pagaidām. Liels tev paldies par to. Ļoti, ļoti novērtēji. Tad skaidrs, tev ir alga. Paldies tev, liels. Jā, bet te ir daudz čupiņas, man lāps tas nav. Uj, sēnes milzīgas. Jūs priekš te ir lāps. Jau sēnes jūs esat ēduši? Nē. Ai, garčiks te ir! O jā, Zagals. Jā, man krīt ārā mantas. Man arī. Pļēc. Plēc. Kaut ko jāmet ārā. Es uzvedīšu sēnes, tas sēnes varēs tad pašs. Jā, var. Bļē, man krīt ārā mantas. Neaiztiec, neaiztiec. Drīkst paņemt vien. Tu nemaz nezini, kas tas ir, tu neaiztiec to vienkārši. Es redzu, kas tur iekšā spīd ārā. Tev to ņemt. Bult. Hinge arī. Kas ir hinge? O, labi, viss. Tu vajag. Es nevaru dabūt. Ā, ne, viņš var dabūt. Bet te ir čupiņas pilns. Es esmu musaru karalis. Punktus, jums punkts vajag? Pagaidu, jums vai tu punktu nebija vienreiz? Tagad jauns nosacījums, jums jāspēš pēc iespējas vairāk laikas, bet tāpat punkti būs vienreiz dienā. Kāpēc tā? Tāpat. Ok. Bija jau. Nu, vēl es tā būtu uzspiedis. Jo jūs man melojat uz laiku. Kā tur augšā tiek? Tā uzsved mani augšā. Uzkāp uz mans galvas. Netikšu. Nē. Kā virsū? Lēkā! Mēģin! Ir! Ir! Es tāpēc... A, tālāk! Tālāk, es kuriņu zinu, es jau netikšu augšā. Es nevaru tikt. Mēģināšu kaut kā. Es iesu bišķi pacirst. Pacirst? Pacirst. 127 laiki. Nu, 150 laiki, te jau dabūs punkts. Te ir puķi. Paga, tu biji uz to otru kūģi, nē, to tur... Nē, tas ir mūsējais. Tas nav, tas mūsējais? Jā, jā. Izskatās, vai nenošu tā sāma, nav? Jā. A, kāpēc? O, tur tik daudz koki ir. Paga, tie koki? Oh my god, Aidžas! We take up arms and fight! Fight hard! Your sister do what's right! Oh, nē! Let's go, pieci simti audiaste, un jauku vakaru jums esi uzstrādāt, lai jauks strīns visiem atta. Netiek augstā. Wow, Aidžas, liels tev paldies. Liels, liels tev paldies. Hashtag Aidžas, hashtag Aidžas. Wow, cool. Ko mēs darām? Mēs braucam prom no šajienas. Laikam. Te nav ko darīt, tad tik augsts tā klīns, ka mēs nemaz augšanu nevaram tikt.
Bet te nav tās. Pagaid, smet virsū pagaid, mums, man. Es gribu mazliet paniert. Ērik, nāc spēlē! Ērik, jānāk spēlēt ir. Bet radars kaut kā atradas šito vietu, tad jau kaut kam ir jābūt. Kūdra, dekādu kūdru? Ērik, jānāk spēlēt. Mums tieši komanda trūkst. Pilna. Čalāsim. Ej, tu pipeli, vēl! Pipeļzīvs. Vajag ieviest sistēmu, ka skaitējiem no iedziedotajiem naudiņām nāk punkti. Bet tā jau Elīna ir. Šitā varētu būt lieliska sistēma. Elīna, bet tā jau ir. Kāpēc tu neieviest tādu sistēmu? Bet man ir ieviest jau tādu sen jau. Man jau uzreiz no paša sākuma tāda sistēma ir. Ko jūs labi atnesāt no salas? Nu visiem nenāk, bet nāk tiem, kas noziedo naudiņu. Tiem nāk punkti, jā. Es atnesu augļu kompatu recepti. O? Mushroom, stiklu, ādu, galvu. Holy fuck! Paslīdē tev. Ej, tu tirs taidžas, tu taču esi pilnīgi nenormāls šodien. Dai pa to es iedzeršu. Neizskatās pēc īpaši tādu šotiņu, bet tur iekšā krūzēs ielēja. Un krūzēja dzēriens. Ar tam apkārt mēģinājām akmenim. Nemēģināja mani, neviens. Tā jākmeņa kaut zem. Nā. Fuh. Sēžu pastīties, maša kaut kas tur. Fuh. Un? Oh. Au. Pa tavu veselību adžest. Pa tavu veselību. Pat cēs visiem sveikas, ka nav labs. Nē, pasveidām, viss ir labs, vienkārši es neesmu pieredzes. Es vienkārši neesmu pieredzes, es taču mēnesi. Pilnīgi. Skaidrs bija. Ir ļoti labs. Laikam nekā te nāk. Re, ūdenis nav tur iekšā. Kāpēc tu nevaru, bļēt? Gati, ka tu padzeries ielē, lūdzu apakaļ ūdeni. Es vienmēr tā daru. A kā viņš strādā? Ko? Audzē, kā viņš strādā? Viņš pareizi strādā, tu dari visu pareizi. Nē, kā viņš laiku strādā? Kā viņš šūdeni dabu tīru? Saulīta. Ko Saulīta dara? Izvāra. Iduši vien. Vāro šūdeni cik tīrs. Gačīlē Krūzlē maz bērni nezin, ka tu dzer alkoholu. Mārtiņ, tev ir pilnīgi un galīgi... Jā, taisnība. pilnīgi taisnība, jā. Kondensāts. Kā tas strādā, kondensāts? Es nezinu, kā tas strādā. Tev es varu to zīt lielo zīvu apēst? Ēd. Visu? Viņi gan capās vēl. Jā, tev vajag kā skrēpus? Ielimet kādā lādē. Bet lāde taču ir pilna. Iemet tādā, kurā nav pilna. Iemet. Jā. Tos tur leņķīšus arī vajag? Labi, ok, iemet. Man ir nagals. Ar jāpastāst arī tur, kur tas punkts tieši parādās. Nu, vai mēs braucam citu punktu, nu kādu? Liels tev paldies, Vedvārds. Es nezinu, cik ir 4400 kronas. 14 000 kronas, es nezinu, cik tas ir. Hei, what the fuck, izdzērās jau?
Paldies tev lielas. Uztais pudeli, tā būs ātrāk un vienkāršāk. Var tu uztaisīt, ja? Pagaidī, tā pudeli. Ē, tu pudeli, kur tī? Heku. Ui, tur jau vajag empty bottle. Kā empty? Pa ko? A, nē, sāks vienkārši ar empty bottle. Man vajag vine god. Audzē. Audzē vajag vine god. Kā to varēja uztaisīt? Pie tām mazajām saliņām ir iekšā šitie ten. Tādi. Tādi. Jā, mēs nekustamies uz priekšu spēru. Kustamies lēnīgi. Bet tas ir, mēs vēl esam pie sāles. Jā. Tagad ieniešu ūdenī, tur ir tādas plieckiņas, ne plieckiņas, tādas tipa jūras zāles, vai kas tam līdzīgs, un tad jā. No viņām var paņemt to vaini. A, viņš jūdējās ten jāmet iekšā, jātējās? Jā, viņa būs te jāmet iekšā. Man nav tāds nepiedari? Mums nav nekur storidžā, jā? Man liekas, ka nav. Bāc. Ko tu gribēji uztaisīt? Pudelīt sev. Jā, ok. A, nē, mums, cik tev vajag viņas? Trīs. Tieši trīs arī tev piederēs pēc mirkļa. Ok, un tālāk, kas ir vajadzīgs, ir plastika, tas man ir daudz. Alright! Plastika arī kaut kādā vienā lādē ir tādā, kā tik ļoti sapienā. Pieci simti kronas 78 eiro tūkstotis kronas 125 eiro tālāk matemātika nē. Tev vajadzēs nesenā galīgi aiziet strādāt, man liekas. Paldies tev lielas. Bet es nepārreķināšu to. Jā, jūs man nozaga. Nozag man. Es tev iedošu tev atpakaļ. Tur vēl viens cepās. Paldies aiziet. Čau ultimate. Ā, man ir viens, divi gū man ir. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Gū. Es nezinu, ka gū ir līme kaut kādu, kas tam līdzīgs? Glū, jā. Nē, gū. Gū ir kaut kāds pļēck. Pļūra? Pļūra, jā, gū. Gūe. Let's go. Jau tā, kas tā, jā, tā ir vecā sāla. Bļē, izlasi manu komentu par kronām. Oj, nē, es nelasīšu, tu ierunai vārdu bļē. Man nepatīk tāda valoda. Fu. Tās krāsas pazūd. Don't step on your own goo. Taisi tas. 50 naudiņu mērķis sasniegt vajag jaunu. O, es jau nē, tagad jūs sitien, nē. Es jau labi. Paga, kas, es varu taisīt jau. Nē, es nevaru, kāpēc? Man vajag 4 gū. Nu, tad nebūs tev gū. O, nē, ultimate! Get down! Let's go! Let's go! Paldies, ultimate! Man vēl vienu gū vajag. Nu, nā, ni gū. Maiz mazo saliņu vajag atrast. Vajag mazo saliņu atrast, ok. Paldies, ultimate! Lodz. Jā, man pietrūkst gū. Mums peldās vispār spriekš, es varu paierēt. Uz kur pusi mēs vispār dodamies? Mums ir norādīts? Tā. Mēs nepareizi. Mēs nepareizi ir būra nolikt. Nepareizi būra. Oh, pareizi. Ka nepareizi. Tagad ir laiks pareizi. Es esmu šķīpeli tagad, bišķi. Es esmu šķīpeli, bišķi pastrādās. Pagaim. Žiķi. Tagad tev vajadzīgs dzīves palvas? Ir višas krāsas grīdums. Man vairs nevajag, man pietiek ar šito. Ok. Mēs dodamies. O, lietas sagaz. Čau, Mār TV. Kas tas ir priekšā? A, tā ir vecā sāla. Nu, galīgi lēnums iet. Galīgi lēni.
Es biju pašķipelēs. Jā, mēs kaut ko vēl uztaisīt. Interesanti. Man vajag gū. Bļe, nu. Čau, Mārtiņ, čau, Toma. Please give me gū. Mums vajag mazo salu atrast. Es arī labprāt panīrtu pēc metāla. Puj, kad viļņi. Zini, kas būtu krūtīgi vētris nākt virsū tāds rītīgi brutālās? Kad tev jāturās ir uz viņas. Jā, kad uz sāli bļaujas jāturās ir rītīgi. Jā. Tas būtu rītīgi forži. Moškar update. Šitā jauna spēle, Moškar update iznāk. Iespējams. Viņa vēl alpas stadijā, laikam. Mērķis dzīvē ir dabūt gū. Bet dabīgi. Parādās ziema. Bez gū es nedabūšu sev pudelīt. Leca gū. Spēle nepavisam nav jauna. Ir Illil Devil, tu nesaproti, ko tu runā, jo tu esi piederies. Šodien iznāc. Tikko, svaigi. Ja tas man liekas, ja tas ir online games un viņš ir 18. Gadi, tas vēl skaitās jaunas. Man liekas. Nu, bļēt, beidz graust. Bļēt. Dai. Salauzi? Nu, es salabošu. Tas ir mantu tālumā. Jums neliekas, ka mēs bijām bišķi parūpju tam haizim? Domā? Es sadomāju. Žiķ? Jā, kaut kas izskrīt ārā. Mēs laikos krīt ārā. Man raupu vajag. Skatījot pilns? Jā, raupu vajag ielikt pie raupiem. Nē, man raupu vajag. Vienam pašam vajag raupu. Re, kur ir lādē raupas. Nē, jā, es saprotu. Pagaidu. Pleasants. Pleasantam arī vajag gū. Visam tev dzīvē vajag gū. Šāk mazo saliņu atrast. Jā, jā. Just gū. Lai es gū mazo saliņu atrast. Viņam 5 izmet ārā. Tā man ir 5 raupi. Nē, man ir dofiga. Man ir 25 raupi. Man ir akmeņi arī. Ko no akmeņiem varēja taisīt? Vēl viena akmeņa. Kaut kādām lietām, man liekas, ka vajadzēja, viņš bija vajadzīgs kaut kādām lietām. Tā, Kriš, pastīsimies maškā, mēs kaut ko jau varam uzbūvēt. Jums ir naglas? Jā. Es varētu uztaisīt to tur, kas vēja virzienu parāda. Jā? Bet viņš ir uztaisīts. Streamers ir, kur? Jā, pie būras. Kāpēc jūs lielāku plosu nebūvējat? Tāpēc, kad viņš ir perfekti izmēri, un mācās, ka Eriks mums piedirsis ir. Domā? Jā. Tā, oksidžina to mums nevajag, mums vajag kaut ko neko es varētu uztaisīt. Ā, ok. Binogļas nafiga. Jau šito var uztaisīt. Ā, nē, what? What? Neko. Skrēps. Jau man vajag skrēpa apakaļ. Man vajag skrēpa. Paga, kā bulc varēja taisīt? Eko divi skrēpi. Nē, nevajag skrēpa. Kā bulc varēja taisīt? Nu, paskatīs, ka kur ir. Es neredzu bulc. Akmeņi, plenki. Ā, būs un arauz. Šis ir metal arauz. Metal ingots mums ir? Mums nav. Feather arī vajag. Ej, tu diri. Mums ir metal ingots. Ej, tu nenāks spēlēt ar mums. Net launchers. Jā, vot tom, bet... To vajadzētu. Tas nav ķirta dzīvnieku. Jā, bet viņam nevar šito, te. Mums nav tas tur tas sūts. Kas te notiek? Artupels. Un zīvu nevar. Gū. Kā var zivi pielikt pie sienas? Nezinu. Ar naglu. Man ir jēgas par vākt mantas. Jā, bet cik koks ir? Daudz mums ir koks. Jā. Būvējam lielāk. Pašam ir 15.
Būvē platumā. Platumā. Nē? Kā uzbūvē, es kā uzbūvē, kas man, kur man pietrūk vietas. Pabūvēs vēl. Vā. Ja platāks, ja labāks. Ja platāk, jo vieglāk ir. Nu jā, tu gribi, lai es vairāk krāsai. Man vienīgajam tas dzīvnieks lidota pa debesī. Svētais sezons. Skatās. As? Kur? Tur, kur es skatos. Kur tu esi? Augstā? Tur neredz neko. Nē. Es redzu dzīvnieku pa debesīm lidojumu. Pagaidz screenshotus. Vai jau čista? Tu arī redzi, tu redzi viņu, vai ne? Viņš staigā. What? Tur putni, kur lido, tur ir braģījuši uz teni. Svētie mūsu uzklausījuši. Dod ēdienu pavalti. The fuck? Bez net launchera. Kā dzīvnieku? Paskaties, te atnāc, te. Jūs krāmē? Nē, paskaties. Augšā tur, kur tas putnis lido. Putnis lido? Tur staigā meža cūka pa debesīm. Tā nav meža cūka. Tas ir tas tur, tas garka klainies, kas skrēja. Nezinu, man izskatās pēc meža cūkas. Man otrādā. Čau, Vingus! Nē, un tāpēc bērni nelietojiet narkotikas? Jā. Jo es neko neredzu tur. Tā es jau neko, man gads spied. Ko? Viss kārtība, bet tev uzreiz jau... Man vajadzētu vienu gūvu. Mums vajag mazo salu atrast, panies. Meklējam mazo salu. Tas koks kāds aplēja? Nē. Man liekas, vienreizēji ir jāaplēj. Bet vienreizēji burvīgi jāaplēj. Mhm. Ok. Tūkstots metri. Punkts. Hey, what? Kā viņš te ticis? What? Kā viņš te tika? Viņš tad šikai malu sēd. Kāpēc viņš nāk vidu ēst? Gudrāks palīrā. Ei, tu dirsti. Kā gudrāks? Viņam, bļaļ... Tā nemaz... Trūkums organismu. Čau. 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 Tā. Gļuks ar dzīvniekiem čista, viens pak debesīm staigā, bet šitas te nāk vidu ēst. Nevar vidu ēst. Nav, tas... Tas nav pareizi. Pēc fizikas liekas, galīgi tas tā nestrādā. Jo mums vidus ir aiztaisīts. Mums ienāca spēlē un spēle salūza. Lai tu salūzi. Jā, pats nekas nelūst. Hehehehe! Es dabiju vietu. Jā, taisu vēl krāsi. Taisu teistu daudz, kur nav nokrāsots. Čau, Rastafari! Kāpēc nav mazā saliņa nekur? Nezinu. Drīz nakts pienāks sakal. Nekas turpinam kuģot. Izkaukojot treši. Ko lai es rīt daru tiem miksmeniem? Iet vai neiet? Tas ir atkarīgs no tā, vai tu vēlies viņus redzēt? Labāk nē. Dabūs traumu. Trešo stāvu būsiet? Ko mēs te trešajā liksim? Jā. Vai nē, jā, nē. Huj viņi zina. Jau, kur augšējā stāvu koks ir pazudis? Viņš ir no pārnests lejām. O. Žiķ. Atkal nāktas mērkaķis. Nositīs. Ar mērkaķis tu domā haizījumu? Domāju. Nav kūki jānocērt.
labs jautājums. Vai trīs naglas, lai var uztaisīt gulu? Man ir naglas. Jā, naglas tu var no skrepiem taisīt, kaut kādā lādē varbūt ir skrepi. Viens skreps. Vidējā lādē, man liekas, bija. Audzējs plēš tad... tavus kokus. Plēs? Tikai sastādu vietām. Un kurš apliec? Nu. Jā, Lērī. Nu jā. Kociņam taču ir kaut kas jāēd. Skrepi nav. Naglas tā tādā. Man ir naglas. Man ir naglas. Kā re, kur ir naglas? Trīs, jā. Okay. Okay, es, naglu vietā ielikšu skrepu vietu. Es ieliku vidējā lādē skrepu, ja to vajag. Man bija inventori, jā. Kaut daži. Kas te, kur ēdiens ir gūvu? Nav gūvu? Nā. Ah, ir gan. Ir gūvu? Holy Šķiau fuck! Uztaps man, man gūvu, jā? Nē, es cap. Cap. Vai es nevaru iespraust sēkalu iekšā? Ā, var. Ok. Stulbi. Nu, visu varam pagulēt par nakti. Nebūs jāgaida. Viena gulta ir uz vienu cilvēku. Nu, es uztaisīju gultu. Trīs ir gultas. Es aizgāju apgulties. Ā, varat gulēt, jā? Ejam pagulēt, sagaidīs rīt. Ā, viens gults vēl nav. Ā, nu, ā. Es šeit, trīs gults. Kuram? Kas tur plēš lietas? Hei, es dabūju skrū... Ah, bultu? Bolt. Jā. Kam viņu vajadzēja? Ko es varu uztaisīt, ka man tas bolts ir? Tur ir kaut kādām lietām viņu vajadzīgi. Jā, es tagad mēģinu saprast. Ah, lokam. Ok. Kāds nevēlās sev ieviest dzīvē loku? Man ir. Tev ir? Šovel, bet man vajag tas metal ingot. Tas arī ir pieejams lādē apakšām. Jā? Mhm. Aiz jūs plēšu kaut ko. Glasies lupat. Nav. Kā nav? Nu, es atradīšu. Ā, inventorī. Pagāj, es nevis to puses skatījos. Jā. Kur ir kāp? Tas ir ingots. Metal, jā, tas ir. Mēs guļam tagad. Pagaidi, es uzbūvēšu lietu. Kā to, kas, ko man vajag? O, seši skrēpus jau, ir kādam skrēpus? Aizēj pagulu. Es to šķipilu vairāk nevēlos dzīvē, pagaidi, es ieliku šķipilu pakaļ. Guļu. Ā, man ūdens beidzās. Pēc nekas, nenomirst pa nakti. Jā, pa nakti nemirst. Es ceru, ka nē. Mēs visi guļam. Jā. Es kamēr te ķeru visi jau nokrituši guļ. Jā! Es knapi kustos. Sānu stelīti. Ūdens. Ūdens lēr. Ko mums dators rāda? Var kaut kādā uzdāvināt skrēpus, vai mums vai lejā ir? Es varu uzdāvināt, liekas, mācis, ka nav. Nav mums skrēpus, man vajag sešas viņus. Nāc, es tev uzdāvināšu. Pa velti? Es esmu augšā, jā. Man nebūs nekā jāsamaksā. Nu, to mēs pēc tam padomāsim. Kā? Kā uzvedīsies vēlāk. Ja mums jaunais huks. Uuuu! Jūras, pazies, brē. Tagad? Mums tas tālāk lido. Nā. Moška, es nevaru saprast. Ja es varēšu to dēlu dabūt, tad tas ir krūts. Paēst. Paēst ir tam vada ar sarkano vāciņu. Šitnī, Erik, apakaļ. Te, šitnī. Ā, viņš daudz ātrāk velka opeciņā. Es pagriezīšu bišu buru. Viņš daudz ātrāk velkās, okai. Mēs ļoti strauji tuvojamies viņu. Kam? Viņu punktam. Jau, ko tu teici par to gūvu, ka ir? Ā, jā, viņš viņu cēpa. Viņš ir cepies?
Cik tev viņu vajag? Vienu vēl. Ir savāds. Man liekas, mēs tieši taisni virsā. Paņem vēl vienu lūdzu. Kuri? Šeit. Kur? Nu, re, kur iekšā kaste ir. Redzi? Re, kur kaste. Te. Jā. Kaste. Jā. Ideāli. Pagaj, tā ir. Pudeli. Where is my pudeli? Pudels, pagaj. Man pieder pudeli. Vajag labi. Un tagad nahuj to krūzīt vienkārši. Un kā es viņu uzpildīt? Nē, lai nebļer, ka to krūzi vajag. Un taču vien, ka tajā brīdī, kad ir ūdens pieejams. Ah. Kāpēc uz tā pudeli tādā maisiņā, kā tā kā alkoholiķis? Kāds var izskaidrot? Dunno. Tā ir tikai alkoholiķi dzera, kas slēpi savu dzērienu. Gauts, man ir tāda pudeli. Tu mums taisīja beidzot savu pudeli? Jep. Jau, sala! Lielā vai mazā? Mazā. Ideāli, kurā tur, vietā? Tur, te, kur es skatās, tur, kur es skatās. Jā, bet arī bija lielē. Bļai, tu kusties, mērkaķis. Kruši man vajag ēst, pagriežam lūdzu strien. Pagriezīšu. Man liekas, ka vēl bišķi. Nē, man liekas, ka ir okej, nē? Un šitā. Es pagriezu kā vajag. Es pagriezu kā vajag. Nē, es tikko saregulēju. Tu nesaregulēji, es pagriezu kā vajag. Kš. Ar ko kartupeļus necep? Cep. Vai viņas vienkārši nav kam cep? Jā, nē, cep. Krāmē iekšā, viņi te vesela. Jūs sākāt no jauna, Aivi, nesākam no jauna, nē. Kur jau mēs atbraucam? Ā, uz savu. Jā, man biksēs kaistur pēc aurumas, viņš paliek vien lielāks. Tas nav labi. Biksam vispār. Tas nav labi? Man ne, man interesē vairāk nirt pie tās salas, nevis tā pati sala. Jā, ok. Jā, man izskrit mantas. Pa to caurumu? Nē. Tad viss kārtībā. Nav pamats atraukuma. Kurā te var skrēpi iespraust? Nav reāls storage vairāk. Nu vajag taisīt lādes. Dešās. Pagā, mēs patbraucām. Es nevaru uztaisīt. Man pietrūkst hinga. Nu, tur ir hingas. Kur ir hingas? Es atradu hingi. Mēs apstājāmies? Jā, ciemet ankur. Ankur. Nu, šis ir tālu no tās savas. Es metālu ori atradu. Ē, haizies un peld virsū caur laivu. Un labi daudz. Tas labi. Jā, oksigēns davai tur vēl. Kā kur sala? O! Jā, bet te jau, braiģi, vajadzies uz trešo stāvu iet. O, precīzi. Čo, Titan Lord, vēl 5 laiki, saspiežam 5 laiciņus. Neesam žīdi. Pamatīgi. Žvīdi. Neesam žvīdi. Jau var pabraukt uz priekšu? Vai mēs jau braucam? Pabraucam. Neatstājiet manu lūks tikai te. Vajag tuvāk tai salai. Tu neesi nolēc ankuru? Esmu. Kur ir ankuris? Man vajag tuvāk, lai tikt augšā var. Es nemāku enkuru. Igar, pacels enkuru? Viņš pa labu. Uz kuriem mēs laidīsim. Pagā. Vajag, karoči, bļaģi! Man vajag to tur. Bļaģi, kā es augšā nevarēs augšā tikt? Tāpat nevarēs tikt, pat ja mēs tu piebrauksim. Varēs. Uz no trešā stāvu.
Ej, spīs man salūzis šķipeli. Šķipeli. Ej, tu tiesi salūzi. Izkrīt, tu beļ ārā. Kurš te ir uztaisījis? Ā, tur denkurs iet parasti. Ok. Igor, nācis pastāv apakšais, es tās galvas uzlikšu. Maršu tiks augšā. Mazliet mirstu. Paga, nē, es nevaru, es biju tēst. 159 laika opaciņā. Very, very naisiņš, maisiņš. Tā raupas nevienam nav vēl divi gabaliņi. Varbūt lādē ir. Nav lādēs. No palmu lapām var uztaisīt tās, man liekas, toči ir lādē. Jā, nav. Nekas arī nav? Arī nav. Vēl vienu vajag tā. Tuliņ es atpildēšu pagaļ. Beidzās ja, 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 Plays bottle of soap. Man nedzerās. Es nezinu, kā strādā. Man nedzerās. Kā nedzerās? Man nestrādā jaunā pudele, es nevaru padzerties no viņas. Attais korķveļa. Nevar. Bļaģi. Ā, tagad dzerās. Nu, lieliski dzerās. Jā, labi dzerās. Es kaut ko nesaprotam izdarīt. Nu, tu neataisīji korķi. Nē, man paliek sliktāk un sliktāk. Tu dzerās. Jā, jātiek augšrāt tās salas. Ā, tu sapildīji noteikti ārē. Sals ūdeni. Jā, sāla. Pagaidī, kareči. Es būšu šosmīgi advancētas cilvēks izdarījuši vienu beigot Riku. Man vajag mietiņus. Uzbūvēs augšā, lai tev var tikt. Bļa. Pa kāpēc es nevaru uzlikt? Pa kāpēc neliekās? Kāpēc viņš tik īss ir? What? Tāpēc, ka viņš no bļēja pirmā stāva ņem kaut kā. Vāt, kāpēc no otrā stāva es nevaru būvēt? Ne, pa ko? Es nesaprotu. Nav nagls. Nē, jā, bet... Kāpēc viņš tik īsi? Bez man kost, tūlbā haizi. Tāpēc, ka no pirmā stāva tikai var celt. Bļāvi, nu tu joku. Pa, ne, ko, kā tu šitas strādāja? Kā šitas strādāja? Kāpēc viņš tik īsi? A, tāpēc viņš nav tavies tik īsi. Čo, zombi? Jo, zombi. Nē, visi kārtībā, es tūlītās dabušu nagalas. Nepaldam galvenais prom. A, ko zombis nespēlēši tā? Tāpēc, ka zombis ir... Man šķiet, ka zombim nav šķiet spēl? Mīzējs ir. Haiz jūs ai ēden kaut ko akal. Ēden. Ēnīt gon. Lupsen. Sūden gabalen. Bļaļ, kā lai tad uzbūvē? Tas jau te jau traucēs. Labi, darīšu šitā. A, kā te bija? Ā, tad parasēs trepusiņš. A, kā tas trepu strādā? O? Mierīgi. Pagā. Tā. A kā tad es uzlikšu to? Man jau tur mietiņu vajag. Pagā, ko es tagad esmu izdarījis? The fuck? A kā tur ir? Ā, un šitā var uzbūvēt man mietu, vai ne? Jū. Kā?
Nekur. Es visu pats māku. Cik dziļi vispār var nopeldēt, lai? Neizrunājies. Un vispār vai jēga? Jau, iedas man koku. Neizrunājies. Mīļē. Kas tā pa pudeli, kas? Ā, svece? Kur svece var nolikt? Viņi deg arī? Viņa smukuma. Hai, jā, pagai, ko, pagai, šitā, jā. O, paciņā, watermelons, watermelons. Var nākt augšā. Okšķerēt. Okšķers par atlīdzību. Vai kā tur bija? Tā nav jēga, tik zūt. Bļa. Ej, palīdzēs man tikt augšā? Kāds? Lec augšā. O, ir viss kārtībā, paldies. Es cirtīšu tagad. Ej, man krīt mantas ārā. Pick up mango. Kāds pick up mango? Pagai, nē, vēt? Pacelt puķīti, pacelt puķīti. Nafik tās puķis vajadzīja. Lai krāsot. Pick up mango. Kāpēc man mantas krīt ārā? Pick up mango, vā, vā, vā. Pīzdiet šķupi izskrita mantām. Ej, tu dirsti, pagaid, apēdīsi vēl šito. Vēl septās zivis, tā. Pineapples, tu arī varēsti, jā? Jā, es ko visu varēsti. Ok. Piebraucot citas puses, lai trebs būtu. Nē, ir viss kārtībā. Viss ir kārtībā. Uzēdīsi vēl šito. Lai vietas vienkārši būtu. Nu, gatavi ceļot tālāk? Nē. Kā tam? Nē. Kā nē? Es esmu gatavs. Es neesmu. Pagai, man tev augšā var... Bet... Nu, ko tu gribi? Es neesmu. Watermelon seed. Nevajag nahuja. Tā, es nāku, es nāku. Es vienkārši tik augšā uz salas. Pineapples izkrīt. Pagai. Jums ir fish steve recepte? Fišķu? Nezinu, Sergē. Fiš, simple fišķu? Jā. Ir. Pagai, es tūlīt nākušu. Tā. Tikai saglabā mieru, lūdzu. Tā, es tūlīt uztaisīšu tā. Kāds var paēst? Lai es varu ielikt vēl ēdienu? A, nē, es varu ielikt tev vienkārši. Kur tur vajadzēja kartupeļi? Viss kārtībā. Es domāju, ka mēs varam iet pārnakšanāt, mašku, nē? Un tad peldēt prom. Tur augšā bija vēl koki? Ui, nu tad rip. Nu nē, tad no rīta atraizies, paņems kokas pāris. Nē. Izgulēsies tagad pamatīgi. Nav jau rīts, ne? Nē, vakars. Ok. Mēs ejam gulēt, ja? Mhm. Tā mums vajag bieti un kartupeli. Jā, var palīdzēt kāds uzlikt augšā? Ai, nē, viss skaties tiku. Atpēc, ka Eriks palīdzēja. Čau, Richard. Oi, cik tālu. Man krīt ārā, kas ir? Mango, tas mans mango. Krīt ārā. O, ko es šito nevaru ēst? Es nevaru, lai šito manā inventorijā arī pazūd. Lai manam acīm. Mēs spēsim visus trīs pildīt. Gan jau, ka spēsim, ne? Gan jā, es vienkārši izdomāju. Nē, ir jau. Es uztaisīšu arī tos cepamos divus, nu vēl vienu respektīvi. Jā, jā, jā. Tad lai var ielikt vairāk. Kas nevēlas manu gū? Tavu? Jā. Pats līdz gū. Šis kvalitatīvs? Jā, es ielikšu augšā vienkārši. Tā, kur recepts? Šita recepts stāv. Bet tu pietrūkst. Vienādas nav jēgas, ne? Ne tā arī. Un tu tāds ir, vai tad?
Kāds? Fish stevis. Nu, simple fish stevis, rekvi. Bet tev ir simple, man nav, man ir parastais fish stevis. Ā, tev ir parastais? Highly advanced. Jā, advanced fish stevis. Advanced. Ar intelektu. Galvenā gata recepta. Bišķi pamainījis. Man patīk intelekts. Noņem bieti nost. Kuri? Pagaidz, kā es izdarīšu? Es pastumšu bišķi tālāk. Tā lai tur viņu var ielikt. Šitā. A kā var ielikt? Vienkārši paņem to lapiņu un tēmē virs. Man neizdodas. Ā. Kādam piedardzīvē ropes? Jā. Un vai palmu lapas? Palmu lapas. Ko tajā tur? Ņem rop. Es jau dabūju no gata. Lies. Es iešvalcu kokas pacirist. Kāds varētu palīdzēt augšā tikt? Es nezinu. Man besi kāds tik šausmīgi stulbi sanāk. Nu? Ā, es nokritu zemē. Ai! Ko jūs tā rūpcat? Man dzīve nav viegli. Ā, tad jāvērt mierī. O, labi. Skambē gatavo. Snaiku stais. Pick up watermelon. Čips. Tam. Cik tas man būtās? Te flower ir. Mango, reik nost. Mums vajag dzīvē mango sīdu. Gan jau, lai ir. Iestādīšu. Bet tā haisīs kaut kādu maniakālu. Kas ir šis palmsīdu. Pagad, šis ir vienkārši mango sīdu. Okay. Šitā. Tu sienu nevar sasist. Kādu sienu? Peldam prom? Davai. Es paceļu ankuri. Tad es uzvirzīšu uz to tur. Jā, viņi nokod mums gabalu haizīvs. Tā, nē, griez uz otru pusi, griez uz otru pusi. Pats var griezt tādā gadījumā. Nepatīk, kā tu runā vienmēr. Kādā tonī runā tevīm? Nu jā, nu. Lūdzu pagriez to būri. Es zinu, ko tas cilvēks no sevis atļaujās, visu laiku paceļ balles. Nu ne? Kas tāds ir vispār? Vovo, Sergejs. Igors. Sergejs, nezinu. O, te jaunie viesums ir. Tad es turpināšu būvēt platumā, ne? Lieli jaunumi, ja mēs turpināmies strauji viņam klāt. Platumā, jā? Es uzkāpšu šaukšā kā kapteinis, pastīšos, kas te notiekas. Kā kapteins Reinis? Kapteins Jāzeps. Jāzeps. Nē, jāizdomā kaut kādu smieklīgāku vēl. Kā tos? Es būšu Koļa. Ķeramos taisi. Kaut kur tur ir kāds... Kaut kāds net, vai es tam pateikšu, kā viņš internets. Nē, internets nav. Vai internets mēs varam ieviest uz šī kuģi? Protams. Kādu? Collection net, viņš ir tur, kur tā lādīta, kraftīgā. Es redzu, ka ir internets. Ā, jā, ir. Oi, nāks, bro. Mums vajag kuģi Wi-Fi-u, ja gadījumā kāds gribēs īrēt. Mēs tuvojamies. Ui. Tā bura būs jāpārliek, man liekas, pa vidu. Čau, Silvestri. Kāpēc radio pa vidu stāv? Kās, tu skaļies. What? What? Kas tur tā skanēja? Jā, kas tā skanēja? Mums mazliet migrēja ēdiens uz citu vietu, jā? Ja? Kāpēc tāda skaņa bija? Mūzika? Nezinu. Mūzika tā kā baigi bloku sausies, ka nepaga. Tas nebija dēļ rādījā. Jā, mēs tuvojamies visu kārtībā. Kam? Punktam. Kādam? Labajam. Punktam A. Labajam punktam. Plēstmēs nav man, plēstmēs.
Jūs tā pārvietojat visu, ka tajā stāv video apkalsu, kur visu pazudu. Fiš. Tāpēc jūs tā trauka, nevinu. Zed! Oh my god. Ā, kartupelsi. To haizi var nogalināt, vai viņi ir respawn? Nu, var nosist. Ej, jauna sala! Lielā sala! Es tekšu teicu, ka mēs uztapam. Parci. Tā bija man sajūs. Varbūt varētu viņai nebraukt, tik ļoti tūk klāts, ka mums atkal iedos tas tur. Putins parādīs lietas. Es negribu, ka man Putins aiztiek. Vai ne? Putins. Es arī jūtos diskomfortabli, ka viņš man aiztiek. Mēs trojamies. Uztais divas burs, lai ātrāk peldētu. Jā. Jā. Šogad parād vape trikus, kur man ir šņabis. Piedara. Parād šņabi trikus. Hukums ir rekoji. Tur ir politi lielu savu. Karoči, katrs savu pusiņu. Kaut savu pusi, man nav šķiet, man nav šķipels. Škipels. Čormand. Viņi tu dirds, cik tā sāla ir liela. Es pats atradu. Jā. Točs. Jā. Rakstīts gatis rada. Ko? O. Jā, man mans nekrīt ārā. Kurš vien, kur izsēdīs? Es nē, es ēdīšu tagad. Man nav laiks. Okay, es izsvien. Ko es gribēju? Es smaitā. Kāds nevēlās savā dzīvē watermelonu? Ļoti labi paēst. Ieliec lādē, kur ir ēdiens. Nē. Lūdzu. Es tā uzreiz tu piedāvāju. No. Ielikt, tāpēc, ka jūs uzbļāvāt uz mani. Jā. Jā, Ahmedu man vajag. Aizvērts tas, ko es ievaru nedienu. Kā nav uz salas, ko darīt? Ko nav? Tur pasties, cik koki ir. Tur dzīvnieks var slānīt. Ādu viņam norauti, piemēram. Piemēram. Pagaidi, man vajag uzpildīt man ūdens pudeli. Ne, viņš nesitās šitais akmens. Kas nesitās? Sitās. Jā. Man nesitās. Pietupies un tur ilgi. Ā, ne. Kā var pietupies? Viči paaugsta bišķi. Aupļa! Ja mēs mašu tuvāk varbūt tās varējām piebraukt, ne? Kas man sita? Tev pipa, tu ielēji jaunu ūdeni? A, kur man krūze ir? Tu viņu izmeti? Nē, es neizmetu, reku ir. Es ielēju. Man nesanāk. Tāpēc, ka pilns ir. Jā? Gulēs, es lielēju ārā, uz grīdas. Jā. Ev, vajadzēja tuvāk piebraukt, ne? Tad tas putns atkal sāks kalbasīt mums visu, ne? Labi, visas pats tad. Es nomedīšu dzīvniekus. Kopers. Šit. Bļaiķi, kāpēc tu padzēries, nu? Rongo, paldies par subiņu. Lūdzu. Kā mēs Rongo? Ā. Tas ir Sergejs. Jā. Ā, jā, parīs. Tu joko, bļa, kas man iesit tikko? Man uzmet virsū vienkārši. Pagai, tur var augšā tikt. Es pirms viņam izpostīšu līgzdi, piemēram. Tā. Ēdien, kas tev samest herviņu zin kas? Jā, jo ēdien. Var ēst? Jā, jo ēdien, kas tev ir jauni, jā. Gat, es spēlēju GTA 5 RP, nē, es spēlēju, nē. Arī no šitā var padzerties, ķipa. To galvu var ēst. Tu esi pārliecināts? Pamēģi. A, kur jauna ēdiena kasti? Pie jaunajiem ēdieniem, tev otrā pusītē tiem kokiem. Ak, dievs! Kur? O, ko es daudz... O, what?
Bet es jau nositīšu. Ej, tu tīris par kobra. Bļaģi. Tā, es atkal varēšu kustēties, urā. Es pist kādu ātrumā viņš nesās. Wow. Ej, ezelīts. Nu, kas ir? Kāpēc man visi kož uzreiz, kā es kaut kur izlasu? Ezelīti nākams īsti. Man... Nu? Man ir dzīvība maz. Kur ir ezelīts? Tu atpats ir paaugšu. Nāču ezelīti. Man reka putnis kaut kāds. Šosmīgi garšīgi būs ezelīšu gaļa. Viegli sautēt. Tad cūkuķi ir labā. Kūpināt, tāds gribēja teikt. Strauss skraida. Tu nenosītīsi to lielo. Nositīšos, jau nositie priekš. Baksti tikai. Vēzlīt vajag dabūt pie dziesmas. Nē, no manī mēģināt. Jūs kā tas nesāc? Ej prom. Kas tur pa būdām vēl sabūvē? Tam ezlītam nav baigi augstais intelekts. Ieprogrammēts. Es viņu nosītu. Tavam fišķu ir labāks intelekts, tu gribi teikt? Kam? Tavam fišķu, ko tu atradi? Jā. Ķēram pa diviem. Tu traucē. Stulbā vārnu man met virsū kaut ko. Ezelīt. Nu! Nu tak dur viņam, kāpēc viņš... Es duru, viņš nedurās! Kur palika? Kāds trāpīja. Veču. Viņi nevar nosist normāli, es bezalīšu. Tā, ka nevar uzlikt virsu. Pagai, pagai, pagai. No! Ieduru. Bļaķi. Tumšs paliek. No! Ieriem, jūs skaidrīs arī rītā. Pa cirvi nevar uztaisīt, kaut ko nocirst. Ar ko? Jā, koku, koku varēs cirst cirvi. Ir. Ir? Kaut ko dabūj no viņa ārā? Nē, bet pagaidi. Kā nē? Pamēģināšu ar šķērēm. Ā, ir kādam viena skrūve? Ko tu griez viņam? Storidžā ir stuks. Ko tu viņam griez? Nedabūj no viņa. Neko nedabūj? Nē. Čo feizi? Ā, kā haizīvs man nāk virs. Nu, kas tev ir slimā? Viņa vienkārši ir izsalkus. Šitnī storidžā, kurā... Erik, šitnī storidžā, kurā es lūrēju. Es nevaru no šitā dabūt savu ēzelīšu kostīmu. Ne. Es labprāt ietērtu tos ēzelītī. Tā viena skrūva man vajadz... Kur ir mūsu kuģis? O, jā, mēs neskraidījām, kad vairs neredzēs, kuri. Ir tums un man ir baila. Mākas, ka es zinu. Tagad šis nav mūsu kuģis. Un cik tad tie kuģi tur varētu būt, kad tas nav mūsu kuģis? Trīs. Es pats irtišu koks, bet nākamajā dienā ir tumšs ir, man ritīgi nepatīk. Tā ir čuči. Bet es nevaru kuģi atrast. Es novien nevaru kuģi atrast. Bļa, man tas vēl skrien virsū, tu joko? Nu tad tu esi tu. Bļaķi, nav kuģa. Noslīkajam. Hē, es gan atradu. Nodevējs. Vau, šitā arī var darīt, ja? Bļā, viens no... Ā, nē, es atceros, kur kuģis. Haizīvs kaut ko grauž. Mūsu kuģi. Es drīzāk. Man nav ar ko iedurt viņu. Jau, nu. Kur viņi ir? Bļāķi, viņš saplēs. Kuģi. Haizīvs ir kuģi? Mhm. Kaut kādu pārvietošanas palēnām notiek. Nu, es mēģinu kaut kā organizēt mazliet lietas. Es aizgāju gulēt. Čau, Dailēn. Čau, Dailēn. Es arī aizgāju gulēt. Labi, guļam. Es jūs pamācīšu, biši. Tad Aldis sāk lamāties tagad audzējis.
Es vienkārši aiziešu. Man nekur es neiešu. Man ir ūdens tepat. Man arī vēl ir. Ej gulēt! Ko tas putins? Nē, putins akmeņas nes līdzi un met uz galvas virsū. Šis mīja nepatīkami. Vau, aizgāju pagulēt ūdens uzreiz, ar gribas padzērus. Nezinu kā jūs, bet es ēdīšu. O, ko es ēdīšu? Kur manas... Neko es neēdīšu. Visi izslāpuši pēc miega, laikam pāles. Es ēdīšu... Kur manas, kaut kas, kur manas mango ir, nebet šis ten? Pineapples, kāds viņa apēda? Pen pineapple. Pen pineapple, apple pen. Čau, Robert. I have pineapple. Tad dodiet vi pineapples. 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 Labi, laikam rīts, ja iet peldēt. Nē, es gribas, nu labi, pof. Salas ir kaut kas ēdās. Protams, cērt koks un tur kritīs lejā visādi labumi. Kad mēs kaut kādas mājas atradīsim? Ko mēs atradīsim? Maizi? Mājas. Nāc Erika pie manis, ko es cērtu, pēc es kas krīt lejā. Au, man putnis mētā ar akmiņiem. Jā. Pilnīgi normāla parādība. Nu, es jau pavēlu, es jau nocirtu. Un ēdu pats. Ekstien, liels koks, ai! Šito lielo koku nevar. Garam! Lielo koku nevarēs. Es izvilku tupeli. Čau, banāniņ. Jāliek kolekcijā. Au, nu kas ir? Es jau būšu mīris. Kas pilnīgi saspēj. Maška var ir pieredināt pie mums ar to. Pieredin? Es tev ļauju to darīt. Tā, ceram, ka neesi man virs galvas, jā? Es redzu koku. Tad ir mans koks. Mums tas kuģi ir daudz koka. Drž, ko? Mums tas kuģi ir daudz koka. Neizrunējies, lūdzu. Kam ir vajadzīgs baket, es nesaprotu. Baket? Buļa, visu, es esmu miris. Pasties receptē, tur iekšā tajā baketā izsmiet. Paga, kur tu esi, tev vajadzētu izglābt, ne, bišķi? Kur tu esi miris? Nē, es esmu, man viens sitiens, un es esmu izskanu atpakaļ uz kuķi. Tad jau tev vēl pieteikam dzīvības. Nē, es muku prom no tā ārprāta. Kaut kur droši vien, ka pienu vēl nebūtu. Tu esi tik met pa maniem, kāpēc pa kats tu nevi? Te ir kats tur. Igor, tev ir koks? Man nevajagsīs tas... Koks? Palīdz šito sēlu attīstīt jaunā līmenī. Tad es nespēju mūs taisīt cīvi. Tu kā aizjūs speldot uz kuģi mani. Es baigi pie mums. Miris? Nu, lec augšā, jēs. Kumos es tādu. Puhuhuhu. Šeit cerams man nemetīs uz galvas. Erika, tev ir kaut bišķiņu koks? Ir, man daudz koki ir, jā. Var man lūdzu mazliet iedot, es nespēju sev uztaisīt instrumentu. Puh, tā, šeit sielik šitie lādē. Ok, paldies. Tu fucking aizveries! Ienāk vienkārši pie auss un pļauj! Tā mango sīdi ir kaut kur, ko mums vieta, kur iestādīt. Vai to pie ēdienu likt? Es nezinu, es pat nezinu. Makarnāl mums nekur... Ei, tu dirzi, viņš man purināja! Es tad ielikšu te kaut kur ēdienu apakšā. Bet, nu, var atšūties vienreiz no manis. Nu, kas tas ir? Ej, tu kā viņš tik ātris varbūt? Varētu vienkārši no kalīnas nokrist un nomirt. Es pat no šeienas redzu, kā tu cīdies arī. Tu dzīvību tik lēnām atjaunojās. Ej, tu šo dirsti vienkārši. Es tev kā viņš nodarš. Es tev saduris. Es zinu tev patērns, ka es vams. Au! Au, nē! Man purināja. Bļaģi. Mans mietiš salūz. Kā var uztaisīt jaunu mietiņu? Pagaidi,
Jaunu mietiņu. Jā! Jās. Tas ir sūd mietiši, bez akmenis. Skok mietiņš. Bļa, nepurini mani taču, dievs. Hei, es laikam pazūdu, man ir baila. Ei, neskaču tad cenas pakaļ. Jā? Ok, tie. Tev viš man netiks pie manis. Nē, fake kajūbe. Es biju kur ienīrt, paņem kaut ko... Te var nīrt. Ahmets. Protams, man nav vietas. Protams, ka man nav vietas. Tā makšķirā salūza. Parš. Makšķirā salūza? Tev kaut kā šodien neveicās, man liekas. Man neveicās, jā. Nekas divas zivas dabūja. Jau uzlikt cepties. Ķīnt makšķirā. Čaina taunas. Nu, plēt, beidz! Nu, man krīt ārā mantas! Jā, man nav koka tikai ko pielikt. Sīd, es nākvien negribu nekādu sīdu redzēt vispār. Aaaaah! Jā, mums koku vajag. Man uzskatis galvas akmenis. Es mācīju kokus pēc mirkļa. Es arī aiziešu vēl pacirst kokus, bet man ir dzīvības trūkums organismā. Man iespējams, vajadzēs palīdzību. Ekur ir koki. Tas ir mūsējais? Šitos te var, šitos var cirst. Jā? Ej, dirst. Ej, tu dirst. Vēl vienu reizi uzmetīs manu I'm dead. Jā, un tad tu var iestādīt tās sēklas, ko es pārtnes. Jā, bet tur vajag koka sēklas stādīt, ko es palmsīdzi varbūt. Sēklas rekordē arī, ka aizmūrē. Tas tur persika vai kas? Jā, nāsauk. Un krāsas tā tur. O, reku sīdi ir, uzreiz var iebakstīt atpakaļ. O. Tā, man sāk. Tur vēl bija viens sīdi. O, nē. Es esmu atgriezies veiksmīgi no medību laukiem. Es tagad jums nomedīju divus mango no medību. Varani. Jā, bet man vēl ir tāds mantas. Man ir ahmens, kaut kāds skrūves. Šitāds manī. Noliec koku uzreiz. Paga, tulīt. Kāds ir noliec koku? Tas pats, kas karoti. Ā. Jums nav svaiga bieta kāda? Koks. Šo. Ir laiks būvēt tālāk šito paradīzes... Paradīzes aparātu. Jau, ko? Plastmasas nav jopat. Kam ir tik daudz plastmasas? Plastmas ir vesela lāde ar plastmasu. Vesela lāde. Es tev jau arī visu arī. Kurā vietā ir plastmasa? Nāču, es tev visu svedīšu. Kā izsvēst plastmasu? Pagaidi. Es tev visu vietā. Nebeļauja. Man vairāk nevajag. Tur pietiks to plastmasu? Jā. Un tur izskatījās pietiekuši plastmasas manas tāšiem. Jep. Kas pa lādi? Dievs stāvus pilnī. Nom. Man pat vēl sakārtots. Manem? Nu vajag kaut kādu organizāciju pieturēt. Nu, salgas cepumu es tev pēc tam iedušu. Gribētos uztaisīt arī šitos līdz galam, kas ķertos. Ā, Sandy jā, liek arī. Iekšā. Nē, kā viņa taisība? Plasti. Šitos vajag. Man vajag nails. Te ir 5 skrapi vienā lādā. Bet nails man vajag. No viņiem, no skrapa taisa nails. Mums putnes blakus kaut ko. 7 skrapi šitnī pēdējā lādā. Kurā pēdējā? Tajā pēdējā. Lejā? Nu nē, ne te. Tur prom, kas nav sakārtots. Dabūj. Jā, bet baigi maz tabadās. Skrapi? Jā. Bet tur jau daudz sanāk naglas. 9. Man pa mazi. Cik tev viņš vajag? Pagaidi. Es tev pateikšu, cik man vajag.
Kaut kur. Ai, kreču, tu vēl rūpi pietrūkst. Es kaut ko esmu pietrūkst. Es viņam iepļaukā. Ar pēdu. Jā, naglas ir vajadzīgs. Man ir vajadzīgs naglas. Tad mums jākuģi jau jāmeklē maza sala, tur būs skrepi. Mēs jau no šitās salas visi savācām. Oi, ēst tikos. Kur diši, pa kuru laiku es izbadējos? Pie smaga darba ir tāda blaks efekts tāds. Ko ēst vajag. Bļaģ, viņi varētu nomainīt radiostācijas. Nu, ne. Tā, es vēl vienreiz aiziešu sāla pastīšos, un tad dzīvība ir. Man liekas, ka ir vēl ko darīt uzpār. Ā, man dzīves atjaunojušās. Tas tev skrēja pakaļ, delfīns. Viņš man vienmēr skrēja pakaļ. Ko jaunu tu man nepastāsti. Tā. Ar ekrālu ar arbūs ir. Oh, paldies, PewDiePie. Labs, tev vajag, te kaut kādas zemes ir. Man ko man nav ko izrakt. Es gribētu savu šitādas flipperus. Sēnes ar varu vākt, ja? Jā. Vajag sīvīdu, man vajag gū. Un raupu. Jā, te ir kaut kas rokams, tu labs. Un man labs tas nav. Kādam ir labs, atnākiet no rokiet, tie ir alā. Gati vlogs no Hyper tev nebūs? Es nezinu. Gats, man liekas, taisī, ne? Nē, man tur nav materiāls vienkārši. Bļed, lāpsta. par to vlogu un otra problēma tā, ka es savu telefonu normāli nevaru pievienot pie kompija, jo man nekačējās driveri, update nekas. Man nekas nenāk no Microsofta. Un man negribas tagad vēl speciāli pisties un iet meklēt driveris priekš Samsunga. Un jau šeit pārinstalēt Windows, un tad jau būs pavēlu vlogam. Tā kā es nezinu. Čau, Vili. Vilis dod sveicienus Ērikam. Paldies. Okay. No, čau. Tev neaudzēt, tev nevienu nesveicināt. Jā, Vilis grauzi, sveiks. Nu redz, šodien streamu nav. Šodien es raftoju. Akal nakts nāk virsū. Man liekas, ka man reāli vaig manā dzīvē ieviest wide angle to lēcu, tad es varētu arī normāli vlogus filmēt. Telefonu Samsungs ir sapisis. Ar savu otru kameru es vlogus nevaru filmēt. Tu taisi Huawei arī sačakarēs telefons. Jā, jā. Tāpēc man vajag wide angle lēds, bet tā lēds maksā fucking 500 eiro. Visi pāries uz iPhone. Telefonam wide lēds, ne jau telefonam, kamerai. Man šitai kamerai, ko es tagad tiešai taisu. Man tai vajag ieviest. Nu kas ir? O, normāli nakts arī palikās. Man liekas, ka te vēl viss nav savācis, ko savācis veselu armiju ar arbūziem. Ejam pagulēt, Maška? Jā, es jau peldus kuģi. Kūgies. Atkal tas putnis. S10 farši, jā, viņam tas, ka vajad tas objektīvs, tas ir farši, bet... Tas still telefons. Pie lieliem motioniem tādiem straujiem varēs tāpatās redzēt to, kā lai to nosauc. To locīšanos efektu, kas telefoniem ir aktuāls. Nu, kad bilde ļodzās kaut kā. Nu, būs stūvums kaut kas. Jā, pa vidu tur ir caurums, es iekritīšu. Tāds telefoniem ir, jā. Bet man vajag manam Lumix kamerai vajad lēc, bet tas vajag fucking 500 eiro. Tas pizdiec vienkārši ir. Un jākrā ir. Drīkst tev nāsīs, vēl tu iebāst. Ko tad? Kur tev sēklas palika? Es aiznesu, reku te lādīt, kur ir sēklas un krāsas. Kur ir lādīt sēklas un krāsas? Šeku reku, šī ir apakšā. Tās sēklas. Un kur sēnes likt? Sēnes ir ēdamais? Jā. Es ieliku pie ēdamais, nezinu, vai viņus var ēst. Tev reku ir saziedots. Robert, ja tu nezini, tad nerunā. Es stāstīju, ko es daru par ziedoto naudu. Kādam piedara ropes vai šitas tā?
Vai lapas? Man ir raupas un lapas. Tā, kur tur viens vai otrs man darīja puram. Šeit tev raup, šeit tev raupas un šeit tev lapas. Paldies. Man vajag ēst. Tev vispār nekā ēdzis nav. Jau visu es ēdāt. Man māk šķers nav kokoņi. Bļaģ! Tā raupas dēļ man ir. Koks pats ir tieši man tas naglas vajag. Naglas man nav, nu jāskaidz. Igor. No. Šis necērtās. Jau ir kāda makšķere? Taču ēs nenormāli gribēs. Nav, man salūzi jau. Es nomiršu badā. Tu man koku sviedi ārā, ja? Nē, makšķere. Makšķere? Ā, jā, danke. Es tītās aiziešu bada nāvē. Igoram ir makšķere, bet viņš nemakšķerē. Igor. Man nav, man vairs ir salūzes. Tā, kas man tur makšķerē vajag? Makšķerē. Es vēl joprojām izsalts. Ei, Igor, nerunāju, man makšķerē vienkārši. Tur vietā nav tādā lādē? Nē, domājies ir. Nav, kurā vietā? Lādē. Kurā lādē? Šeit, tur, kur ir ēst gatavot. Man atkal nav raupa. Kurā, bļēd, šitajā sarkanajā lādē nekā nav? Te jau sarkanajā, sen jau viss pārvietots ir, kur te aiz palmā. Aiz palmā? Aiz ēdamā jālāda un blakas cekās. Kāpēc es to tagad tikai uzzinu? Mēs sen visu aiz borta izsviedām. Es pīs. Smagu bija. Es gan iznomiru. Ar nav slikti. Ir slikti. Bet nenomiru taču. Nav. Nu, jebat gan rīz. Man vajag akal raupu. Man ir trīs. Tā man ir rādi lūst. Man ir trīs. Tev dar trīs? Nē, es tās lamatas taisīšu, tagad man nedar. Ok. Čau, Vineta. Vineta audzējis jums aizsūtīja meseģu. Jā. Es būtu forši zināt atbildi, jo... Ja tu neesi lietas kursā, kas tas ir, pampēti kanālā manā. Bambo, Jumbo, Eriks, es nepiedalījos nekādā turnīrā. Es aizsūtīju arī visas saites uz visiem. Jā, jūs abas divas ar Aivariju. Tie tagad var sākt krāt objektīvam. Es jau krāju. Bet baigi jau... Nav labā sajūta zinot, ka 500 bet vēl stikliņu. Vienkārši vēl gadu nedzert. Nā, muļķības. Lielisks plāns. Jā, lielisks plāns. Man vairāk nevajag objektīvu. Man vairāk nevajag ne vlogus, man nevajag vairāk ne vlogus, ne objektīvu. Nē, vlogus tāpat neviens neskatās objektīvus. Arī tur baigi zinu vajadzīgs. Nevajag, man nevajag vairāk. Labāk iedzeršu bišu. Bot. Nā, viņa tā apspriežās. Ok. Nopērts dzīvoklim labāk jaunas logas par 500. Tas nav mans dzīvoklis. Man pie dirstē logi, kaut viņi tur vispār vajag nebūtu. Kur likt vecos logas? Kad nopērk jaunas. Restaurējam pārdot. Tualetē logas ieliek. Jā. Tur vēl pārstāsts aprunāt ar stīmā. Ja vēl vecie logi ir, zini, kāds antikvariāts? Okay. Antikvariāts mūsdienas daudz maksā. Mhm. Ekskluzīv. Vienkārši, kāpēc pa jums iedomājos, tāpēc, kad vienīgais pāris, ko es zinu, kas ir, nu, tā kā... Nu, tādi, kas... Lokāli pieejami. Un ir virs 18, ja tur vajag virs 18. Nu, tur nebūs nekā stāds, bet... Viss cepjās, es savu... Lai mums nebūtu problēmas. Tāpēc iedomājamies, ka vajag labais šovs varētu sanākt. Nā, tur būs brīvs, tad es tūlītās. Paņemiet atīdīt, pārēdiet. Kas notika? Kas trim? Ā, jau viens uzlika. A, ko tu gribēji darīt, Roņi? Sorry. Gribēju lielu zinu uzmākt ar sabi pats. Kāpēc despa sito neskan? Copyrighted music, varbūt. Tur kaut kāds jocīgs lietas skan? Man liekas, ar mums sazinās. Jā, kaut kāds tipa kolas, vai ne? Mhm.
Vismaz mēģina. What? Putas mazs kāda kapā. Nē, no gaisa met akmeni. Nu jā, putas. Tā liek jocīgs es. Mēs moškajam gulēt? Tā. Tagad gan man divi roki noderā. Nē, o, es vismaz diskautāju remix. Rīts nav jāiet gulēt. Tā, es lapiņus paņem, man vajag raupi. Kas tev mūzikai kaiši, kur vienkārši sākās? Tu esi, kas noņem rādījā, tad skan tas tur spēles mūzika. Wow. Tagad sapratu. Bļaļ, aizvēc to krūzīti. No manas sejas. Skraps ir kādam? Nē. Viens. Man arī vajag. Viens. Man vajag trīs skraps. Haizivs, tu negribēji iet aizt kādu citu gabalu? Viņš laik vienu un to pašu gabalu ēdu. Kas rindi? Redzi, uzreiz spēles mūzikas skan. Lēc apakaļ. Šīs. Negrib spēles mūzika. Mēs varam visi vērot saulēktu. Es neesmu pa to dzīvi. Jā, varbūt, kāpēc? Ja kas. Kas tā pa dzīvi ir? Es nezinu, ko tu tur gribi darīt. Saulēktu pavērot. Pa kādu dzīvi tu runā tagad? Tā tur visas dzīves ir sacepts, jā? Domā, ka tas nav priekš taisnējiem? Es nezinu. Čeha aizjūs grauz bot. Jā, maši peldam prom no šajienas. Varbūt. Viss vēl izpētītas pēdējo reizi, tur vēl nesa arbūs un vēl zinko. Nē, viss ir izpētīts. Reku, tas lido uz mums. Oh, tu ķēms, viņš mūs gremdēs nost. Kā viņš mums akmeņi smēt virsu? Viss ir izpētīts, man liekas, kad ir laiks doties. Viss laižam tad? Jā. Laižam. Putnus galīgi afigēl. Pipil pagriez lūdzu pareizā virzienā to. Tā, šitie koki jau gatavi ir, ja ķipa, jā? Pipil! Un tev to rakstīt. Šitie koki gatavi ir, ja? Laiks kā. Ja var cirst, tad ir gatavi. O, un šitam var kokus, liekas, tev saugus. Jā. Es apacētīs bišķi. Mango augs, super! Opa, to varēs paēst. Oji, cik tagad daudz zivis pamēģinu. Tā, pagaidz, vajag laikam buru vienu uztaisīt, ne? Ķipa vēl vienu? Es īstenībā nesaprotu, vai ir jēga vai nav jēga no tā, kad ir vairākas buru. Man liekas, ka ir. Man liekas, ka nav. Man gan liekas, ka jābūt. Man liekas, ka ir. Divi pret divi. Vajadzēs izkauties. Nu, pēc loģikas spriežot vajadzētu būt jēgai, bet vai tas tā tiešām ir? Kropa salūza! Jau, man trūkst traupas. Ā, vairs ne? Man arī trūkst traupas. Jā, man trūkst, zini, kas? Pateikšu. Es līdz iestādīšu sēklu. Skraps trīs. Skraps man trūkst. Nā, es divus skraps. Tikai varu piedāvāt. Es iestādīju divus sēklus pats. Šo es tev divus izsēdīšu, varbūt atradīšu. Oji, kas tas pa koki ir? Kas tu cits? Mango koks. Mango koks. Nu davai, slāni to koku, vienkārši slāni. Yes. Tā. Pirāti. Tā, viss jums uzkušās pats? Un tikai pēc tam pa pāriem domās. Vai man neēdās? Ā, ir. Atkal butilka. Tā, fill with fresh water, labi. O jā, es vēl vienu kaķi dabu. Kādu kaķi? Ā. Klaķi. Klaķi. Lai viņi tur tusēt pie tā stabiņa. Viņi sapīpējušies bišķi. Kur roku vicinu visu laiku. Kā lai zini, kad ir pilns? Tagad pilns. Čau, Arvi! Oh, kāds zivi tu kūpināt.
Tu esi pavārs, jā? Mhm. Kāpēc melnā dainas? Nu visi melnā daini ir pavāri. Visi? Jā. Nezināju. Viņi labāk baltajie. Tu ko kāds rasists esi, vai? Šai iekod. Es negribu, es esmu paēdis. Skaties, nepiedāvāšu. Nepiedāvā, es esmu paēdis. Oi, cik te daudz ko ēst būs. Un kā jāstrādā? Audzēs iedā makšķeru un viss not... Bet arī salūzīs. Un mēs nevaram neko jaunu izgudrot. Ko tad? Izgudrošanas galda. Nezinu. Mēs vajag... Man vispār bija tie vajag. Mēs kartupeļus stādīsim? Vai mēs viņus cepam tikai? Ko tad? Man liekas, ka vispār vajadzētu ierīkot ķipa dārziņu. Dārziņu? Kādu dārziņu? Nu, pieņemsim, gads varētu uztaisīt šeit kaut kādu ķipa tā kā bišku plašāk. Tāda stīda laukuma tāda masa. Man plašāk jātaisa arī, jā? Tad tādī otrā pusītē, tur aiz tām lādām, tu varētu uztaisīt. Tur varētu stādīt visu laiku. Kurā otrā pusītē? Tur, kur Ērika šobrīd tusē. Es neredzēju, Ērika, pagaidz aplaistīšu koku. Tā, es to tās izbeigšos, man jāiet dzert. Pagaidz. Kurā vietā vajag? Kurā vietā? Bļaļ, kurš ēd? Bet to vilnu kaut kur var dabūt, kā viņu var dabūt, ja es nesat. Čo vēl vietot? Mēs šķēres ir. Nu, šķēres tev ir, bet man liekas, ka tas ir domāts tā, ka tu ķipa no... Tev ir jānoķer tas dzīvnieks. Ai jā, Hyper, tā natlēdz, tās viņam nostir. Sorry. Es aizmirsu. Neņemēt to vērā. Kur vajag turpināt taisīt? Visur. Bet tev visur ir kaut kādas maliņas. Nē, atrodi, kur tev patiktos visvairāk. Man patiktos šita taisīt visvairāk. Te. Ā, tur arī var jātaisīt. Es daru labu darbu. Tas ir ļoti labi. Tā jābūt. Sadak visu laiku slinko. Uj! Oi, nē, pohu, jolos vēģi. Te arī var. Jolos vingeris. Svingeris. Tu kādreiz sāks krāsot to grīdu vai nesāks? Tu kādreiz man iedosi to krāsu. Kādu krāsu? Tu pats jauc krāsu, tev jaucās. Kas te ir? Kas šā pa muciņi? Nu, bišķiņ jaucās melnā. Tu jau netaisi dārziņu, kur es varu iestādīt sīdu. Nē, es gribu iestādīt sīdu un pārkrāsot bišķi, tāpēc, ka tu te paplašināji. Bet tu teici, nefīk melnā. Kādu mums vispār laju vajag? Es varētu miksēt krāsas kopā. Sīti, es to kartupeļu nolikšu pie sīdiem, lai viņš tur stāv. Naudzēsim arī kartupeļus. Uzkrāsa rozā sturīt priekš lesbietēm. Jo zaļu var dabūt, rozā var dabūt. Uztais rozā sturīt priekš lesbietēm. Lesbietēm? Tev jā tieši. Kvē? Tieši tev jā. Nē, kā man? Tā. Skrep. Kāpēc tu izrunājies? Pēdā. Mēs varētu normāli sastrādāties, bet tu vienkārši izrunājies. Bet tas jau labam prātam. Jā, Sergei. Jā. Vovo. Gači, tu skrēps ir daudz? Skrēps? Man ir viens skrēps tikai. Man vajag trīs. Nam. Nu, reku jāsīdo, cik daudz ko var sīdot krāsas. Neviens nestrāda. Es strādāju visu laiku! Opaciņā! Tad daudz vajag tajām dobēm. Vai nevajag daudz? Ko? Dobītēm. Pa ko tu runā? Kšš! Nav mierinies. Mums neinteresē dobītes, mums interesē nokrāsot grīdu. Kā es iestādīšu viņus tad? Ko tad? Man vajag iestādīt dobītēs, lai izaug lapas. Bļaģi, tad, kad mēs ejam uz salām, tur pilns ar puķēm. Tāpēc jau tā grīda ir nokrāsota, tik cik var es nokrāsot. Jāstādi ir arī. Tad puķis vajag man. Te nav tā, tik vienkārši jāstrādā. Man tas izstrādā. Es pēc tam vēl pamatīgi strādāju. Nu, tas ir labi. Pamatīgi. Pagaidām pats ar šo krāso. Kamēr sastādīsi dobītes. Titānikā darba daudz.
Tur tikai grimsti, tur nestrādā. Kas tu grimsti? Bļa, kas tu mums ir nogrimsī? Viss, ko tu rokā paņēmi. Man nekas nav nogrimsts. Pasties, skaidrs, pasties, cik kuģis liels stop. Nu. Pavisam drīz mums būs pilsēta. Nevis kuģis. Kā tā? Pilsēta. Pasties, tu vienkārši nopizdīji man koku, Eriks? Ja es neko nepizdīju. Bet mēs redzējām. Tikai aizņēmās uz neatdošanu. 100 cilvēku redzēja, ka tu vēl nopizdīji. Priekšā ir sala. Tu vienkārši nemācēji noķer. Viņi noteikti tika melo tikai. Kur ir sala? Es pagriezīšu uz salu. Pagriez, man liekas, uz salu būs vieglāk tikt. Es pagriezīšu uz salu, laikam, ne? Jā, pagriezīšu uz salu. O, es redzu salu. Tu redzi salu? Sergei, tu redzi salu? Jā, redzu salu priekšā. Erik, tu redzi salu? Atzēt, tu jau pagriezi uz salu? Pagriezi. Pagriezi, uzkāpšu augšā, pagriezi salu. Tev tā ir sala? Tās ir mājas? Jā, kad uzkāpju augšā salu redz, vai es salu neredz. Tu redzēji audzēt salu, kad uzkāpju augšā? Jā. Paga, es tagad neredz. Jūs zināt, ka, ka jums jāpeld uz salu? Uzkāpju augšā. Es zināju, audzēju, tu zini? Kodien? Čo tā, mums sākos salu vajadzētu peldēt. Jā, pagai. Nāc apakaļ. Kur? Uzkāpju augšā. Ej, pizdiet tev plēzenci. Es negribu binokļus. Es redzēju ar viņu salu. Viena zila, otra zila. Man nevajag viņu. Kur tu plēzenci norāvu? Es uztaisīju viņus. Kaču iedod skrepu vienu, lūdzu. Man trīs skrepi ir. Dod šo skrepu. Dod vienu. Es iedod trīs. Tāpēc, ka es esmu šausmīgi labsirdīgs cilvēks. El, kur sala palik? Jo, es tā izkrūtu makšķeru un reju makšķerēt mums sēdienu. Es arī man vispār ir makšķeru vajag. Sitat nost, man nav ar ko. Jā. Kur mums ir metāla kasta? Nu, viņš zēja balt, kāpēc viņš visu laiku izgrauž vienu un to pašu vietu? Mhm. Laikam nedrīkšu prāsot. Man teorija, ka vajadzētu kaut kādā okeānā Indi ielaist iekušā, lai viņas visi nulē karot. Fucking foundation armor. Tā kaut sūda sala. Tā ir ideāla sala. Man vajag zilu un baltu krāsu. Tā ir tā sala, kura dabūt gūvu. Jā, tā ir sala, kur var dabūt gū un vispārējo lielisko. Tā ir ļoti laba sala. Es gribu to salu. Kas mums te iestādīs? Kā tu viņu gribi? Es gribu, lai man pieder tā sala. Visa? Visa. Pilnīgi pārrakstīta tā kā, ja? Jā, uz es rekomendēju izlaist ten, kur varbūt tas, ja mēs gribam te palikt. Kas tas tāds? Bet tas tikai tāds mans viedoklis. Nu, izlaidi. Es nemāku, es neesmu nekad to darījis. Jā, parši, ka tur ir tās salas. Mašu kādiem pagulēt? Es jau mēs uz salas. Es neiešu salas, gulēt, jau ir tumšs. Gulēt, es gāju uz salas. Ir iet gulēt, kāda sala? Salā arī var gulēt. Nevar. Nu, arī, ka puķītēm jātiek klāt. Man liekas, Teletubbies sāk radīt. Teletubbies? Jā. Nu, mēs ejam gulēt. Es labprāt. Kāda gulēšana? Es jau esmu uzlīdz austiņu uz... Uz koka. Au. Jā, tur netiks augšu. Es nevaru gulēt pie šitās mūzikas. Man... Neslēdz ārā, es varētu skanēt in-game mūzika. Kur šo neguļ? Te var būt tā, ka jūs peldat un atrodat salu, uz kuras jau esat bijuši un nekā vairs nav. Nu jā, protams. Man miegs nenāk. Bet pa visu okeānu cilvēku. Jā, guļi! Ah, labi. Uzbļau virsu šitā. Uzkviet. Nenormāls. Uzpliedze strādnieku. Es klepoju. Klepo. Iešķodē. Čau, Black Ninja. Čau. Tu mums Black Ninja. Jā, Sergei. Krunči. Ko? Es viņu neredzu. Ko ten? Nu, Sergei. Krieķ. Ko? Ai, tas Zigors ejbal vienkārši, jā. Es nesaprotu.
Es neredzu Sergei. Tā. Kur tu viņu neredzi? Ko sākam? Ko tu sāksi? Makšķerēt. Man pieder šausmīgi liela zivs. A, nē, tā nav liela, tai būtu. Sergei, kur tu neredzi sevi? Kā, kur? Man liekas, Sergejs ir salūzis. Tu par Igoru runā? Kāds nevar palīdzēt tik no augšavas salas? Var. Man vienkārši viss, ko vajag, lai es varu uz tavas galvas uzkāpt, esam netīriem kājām. Mazgāsi pēc tam mani. Tevi? Jā. Nē. Nu, ko tad? Man jau, es neesmu par to dzīvu. Ne, nesanāk. Sakār to bikses, tur mantas redzē. Kāds mantas? Nē, nebūs, tad nevar tikt augšā. Otrai pusē skaties, kas tur ir. Nē. Dai, apiesacu te. Ja man nokodīs šis ten... Ja tev kodīs, zilons, tad man nokodīs. Zilons, tad karaģis tev vienkārši... Jau, tur arī kaut kas ir. Tur tālumā ir... Abās pusēs ir pamesta laipiņa. Jā. Ko daram? Neko, es šī te nav ko darīt. Te ir ko darīt. Nirst, te ir dafigā viss kaut kā iedzīt. Sīvīds! Sīvīds un... Man kā, es nevaru dabūt sīvīdu. Tāpēc, ka tur visdrīzāk viņš vairs nav? Man neņemās. Au. Man ir šausmīgi ātri strādā tas hooks. Tas ir ļoti labi. Tad tev šausmīgi ātri sanāks oras rakt. Es nezinu, ko tas nozīmē. Ķersim vienu zivi, ja? Uzlaigāt trepses salu, vai tad to var izdarīt vispār? Bet reku vēl viena sala ir. Man pieder sīvīts. Jau. Reku sala vēl viena. Un liela sala. Jā? Jā. Kura vietā? Nāk skatās. Bet pagad tur punktu nerādi. Es jau datorā neesmu skatījušies. Nu jā. Jā? Tad peldam. Jā. Pagaidiet, lūdzu. Man pieder divi sīvīdi, ko es varu izdarīt ar sīvīdiem? Tur kaut kas bija interesants, pagaidām. Es ziņotais tikai. Tu no viņiem var uztaisīt to gū. Nē, nē, kaut kam citam vajadzēja. Nē. Labi, mēs varam braukt, man beidzās dzīvības. Nē. Laižam, jā. Plēzens, kā plēzens var uztaisīt? Ā, pagaid. Jā, sīvīts vajadzīgs un plēzens. Ej, tu dirs, tu taču... Nē, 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 aizmirst. Gati ir jauns, gati ir jau... Kas tev tur tāds ir vajadzīgs, lai plēzens uztaisītu? Oi, daudz, tur vajag plastiku, sīvīdu, gū un raupu. Nu, kas ir tas neiespējamais tajā visā? Tas, ka man ir divi sīvīdi un nav gū, pieci. Sīvīdi es tev iedošu, gū ir lādē 8. Lādē 8, ej, tu... 14. pašā lādē. Es izkritu cauri. No priekiem vai bēdām? No neuzmanības. Nu tā, ka kāds kuģis salaudzis mums. Kur es ir? Es pakritu nedaudz. 3 eiro gipsa būs. Es neesmu pievērsies tam, tāpēc, kad es atpūtos. Viņš ir tikai nav īsts. Tajā lādē, kas man pat bija vaļām. Jā, ir tur, jā. Cik man vajag tu sīvīdu? Es tāpēc šodien. Viņas ir tik augstas. Seišis. Tagad viņš seišis. Jā. Kas tu notiek? Kur ir koks? Es paņēmu sīvīdu. Man vajag 5 gūvu un vēl plastiku. Plastiks ir pēdējā lādē apakšā. Ļoti daudz. Jā, es paņēmu. Un man vajag gūvu. Tev tagad ir vecais pēdējais... Jā, vecais pēdējais šotiņš ir. Es rītdien varbūt uztaisīšu. Ko tu pirkst rādi uz zemes? Es norādu, tur ir zeme. Tu redzēji? Reku zemē. Ā, nenokrāsota. Tāpēc es arī rādu. Labi, ka es to neredzu. Man liekas, ka vajag ņemt nos 3 eiro gifiņu. Man liekas, ka vajag. O, liela sāla. Jau tur varēs iekšā viegli tikt.
viņu varētu nolaist nost, ne? Jā. Nā, atdūrāmies. Vēl 10 laiki. Saspiežam vēl 10 laikus. Esiet jauki cilvēki. Bet izskatās, ka tu varētu dzīvot. Vai ne? Man es tiemēs kādu laiku pabūs. Ei, labi, es iešu, kur vēlāk to guvu. No, nopietni, es tikko iegāju. Kur tu iegāji? Iegāju salā, uzreiz man ar akmeņiem apmētā. Laikam es tur nepatīk. Es jau kādu sūdu salu. O, nē, wow, wow, kādu sūdu salu. Domā, kur uņo? Au, nu es tevi zīvis cepu, bet ko tu man meti ar akmeņu? Tu viņam, pabaro. Tu tam putnam necepi zivi. No. Tu esi egoists. Ir tikai sev cepi. Kā Ērikam ir bieži konflikts situācijas ar dzīvniekiem. Jā. Es esmu egoists, es visiem cepu. Nokšķerēju un cepu, tas ir pilnu vārdu jau piecepties. Ei, tu dirsti atkal tas Nīlzirgs. Tādā ātrumā nesās vienkārši. Dončika dana. Devan, paldies par subiņu. Kanēlim. Man nav ar ko sist. Nu, ībēd. Tā, nu vēl pēdējais divas zivs es arī iešu savu. Tev vairs nekā nebūs. Hai zivs, ej prom! Es visus kokus vienkārši paņemšu. Kur? Aiz vaigi paņemšu. Hm. Es paņemšu mango aiz vaigi. Kokos rieks paņemšu aiz vaigi. Un ietirpšos ezelīju šādiņā. Nu labi. 193 laika. Čau, Renāri! Čau. Tu neesi Renārs. Red berries. Red berries viņš var ēst, vai tad ko? Jā, jā. Nu, pamēģinās. Ej prom no manis. Pizdiec, nekādi jēga no tiem berries nav. Krakals ēklas pazudu. Eku gatavs draugs atskrēt. Nevar visu laiku sēklu būt. Pašā apakšējā lādē, vidējā rindā. Nu, visu kartupeļus arī jau liek pie sēklām, ne? Mēs ka šīs audzēs. Ah, es domāju, ka mēs viņus cepam, tāpēc es arī aiznesu tur. Ok. Nē, nu tad jāizaudzē. Pagaidām divi ir, ka daudzies tie būs vairāk, tu varēs arī ēst. Vienam zīves smakšķi. Jā. Kaķis aizskrēja. Tā, kas ir savas agrība pasteigāt? Kaķis aizskrēja. Ūrā, sauszeme, Ah. Kaut šeit ir paradīze. Dzīvojam te? Man jau apnik peldē. Nu. Nostīs to putnu stūbu. Putnu laikam var nosist tikai ar loku. Ej prom, manis lūdzu. Audzē, tev ir jau 5 gū? Ir. Ko? 5 gū. Man ir 10 gū. Man vajag, es plaiznu savu ieviest dzīvē. Nu tad uztaisi. Man nav. Ā, kas tas tāds bija? Man gū pietrūkst. Tur ir gū. Kur ir gū? Bet aiz lādē. Ā, meža cūka man uzbrūk. Ej, projām no manī. Tu ko es izdarīju? Gatavs no Kurzemes? Jā. Nopietni. Diemžēl, jā. Lai bija. Es nevaru atrast gūvu. Tas putns ir kaut kas vienkārši fantastisks kretīns. Jep. Ei, tu tirs nu nav nekur vispār. Ir. Satradu. Tā, lai man tiek dots pleznas. Cežu atpaļ gu. Gu ir kastē. Tev kuilu vajag nošaut, viņš man neliek nieku. Sragaino atradu. Sragaino? Sragaino. Ar sragiem. No. O, viņš alās arī nenāk iekšā. Un pompiņš. Nu, ragainais. Kāda jēga no tevis, kas tevi nevar apcerpt. O, jā, esmu virsotni. Tā! Vēl četri liek. Vēl četras liekus uzspiežam. Liekus? Četras liekus uzspiežam, un tad mums dabūs punktiņi.
O, es atradu arī pašu kastu. Ko mēs tur dabajām? Sēņu omlete. Hinģu. Vai tak nomierinās. Un augļus. Man jāiet atpakaļ uz lāju, kur lāju. Redzat, es esmu pašā augšā. Punkti. Es drīkstu jums nosies lēku. Nu, tak nomirš. Es tik nomiršu no tā putna arī. Ja tur vēl viens sal tālumā ir. Es neko nevaru padarīt ar sals un visu laiku mirš cūk neliek mierā. Noslēn viņu. Kas būs jūs no šo tādā? Es noslēnīšu. Ej, tu, ej, nāc palauk, kas man batūt. Pajārā! Au. Kurš testē, ja te ir fall damage vai? Ir. No. Ir vai no? Ir. Aļis, ej, tu sūkli na čuvē. Opaciņā! Na čuvē. Obrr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 r
Načo? To taká vína darí ta vajska. Načo? Jesus. Labi iz doma. Oh my god. Labs, kad es neiktu dirst, bet tā paņem virsu un aiznes. Viņš ļoti kož. Nedirst. Trāka tā govis ir. Vai ne? Es viņu noslānīs. Es nevēlos vairs iesaistīties avantūrās ar govi. Kur kaut kāds mās ir? Fuck! Es iesprūdu. Bet to cūka es gāju sīst. No, jau, ir. I did it. Jūs varat keirot man. I did it by myself. Kur tu esi? Es paņēmu viņu rokās, man ir leders. Pie ēdama. Wow. Ko? Jāiet gulēt ir. Man ir āda. Igors jau guļ. Jūs kāds nevēlaties dzīvē ieviest sev, piemēram, to cūkas galviņu? Ne, viņi jau ir kaut kādā vienā lādē. Tās cūkas galviņas vairākas. Bet tur uzvilkt uz sejas viņu virsū. Viņi var arī paēst. Jā? Jā, ietiesāt degunu. Nē, looks good on the trophy board. Vai arī uz manas galvas? Tad tu ne to paņēmi. Nē, nu galva, es to mežu cūku nositu. Kāds negrib uzvilkt viņu uz virsū? Man vajag... Bīstam gulēt, jā. Es esmu uz trepēm incapacitated, man vajag pacelt. Uz kādam trepēm? Cik daudz trepes mums ir? 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ā, vairāk? Jā. Kā kāp tā redz? Audzē Sergejs teica, ka 4 trepes mums ir. Jā, guļam. Paga es ēdu. Nu, Sergejs teica, ka 4, Igars teica, ka... Kam ticēt? Tam, kurš ir garāks. Nē, īsāks. O. Braucam prom ir ļoti... Jā, braucam prom. Galt, visa sala nav iztīrīta, kāpēc mēs braucam prom? Tāpēc, ka... Labi, es sēdēšu, tad te apakšā es neiešu ārā. Tu var Ērikvienu paciet. Jā? Tā sala ir ļoti kaitīga. Jā. Man. Laba. Beidzot ne man tas putnes visu laiku met uz galvas. Vai ne? A jumtiņš jau mums pasargā, vai ne? Man jā, es vismaz jūtos ļoti droši. Ko rādiņu var darīt? Cūkādiņu. Labi. Ko labu? Iesmērēt panmalē labāk cepās. Nā. Kaiz jūs kaut ko dar slikti. Kur viņš ir? Atkas es ir. Reāli nezinu, ko darīt ar cūkādiņu. Akur akal akmeni paņēma. Aizlidoši jūs pusi. Circeniņš zvaigzni prieks dzirdēt. Jā. A kur? Kur lai? Kā es zinu, kam cūkādiņu izmantot? Aizēj izpēt viņu. Kā? Viņi visiem kārtīgi spīķis satraisīt. Kur var izpēdīt? Research tablam. Jā?
Mhm. Kur ir research table? Open. Viņiem ir vienkārši cūkādi iekšā? Jā, pamēģini. Nu vai esi, jā, un tur, ko tu nesaprati? Tur ir poga research. Nu, tur rakstīts research vai research? Researched. Tā tad jau ir izpētīts. Nu kā es varu izdarīt? Tur neko vairs nevar izdarīt, tu tagad... Jā, bet jāsaprat, nu es nevaru atrast inventori, ja neko no viņas var uztaisīt. Es ar neko neredzu. Ā, nu tev to vūlu vajag arī. Kādu vūlu? Ko es uztaisīšu? Bruņas. Bruņas? Kur ir bruņas? Bet tu nevar dabūt vūlu. Jā. Mums nepiedara tehnoloģija. Man krēsls plīst kopā. Es pirms gribēju par to raudāt. Wow. Čau, Rebeka. Tuhti, te bija lāda. Vai jūs teicāt visi paņemt? Tev bērni, Erika, nespēlē šādas spēles? Nē. Viņš par kaut ko spēlē? Nu, jau maz spēlē. Maz? Mm. Kā tā? Tāpēc, kas viņam ļauj bērnībā spēles, viņam viss apnicies. Nopietni? Nu, jā. Bija prieks tev satikt Hypertownā. Forši? Iet ārā futbola spēlē. Patīk jūs par Hypertowns, jā? Man patika. Tu patika? Jā, trīs reizes garām skrēja. Te ir migla un es esmu apmaldījies tagad. Bija baigi forši šeit paciemoties, bet kur tēti māja? Bļa, es to vienkārši to putnu vienkārši paņemšu. Man jāiet uz skaņu tam putnam, tad es jūs laikam atradīšu. Jā, viņš pie mums kaut kur ārdās. Rekt ir vēl kaut kas ūdenī. Interesants. Te jūsu nav. Pirmais gads šogad bija visu laiku pa UK, šogad ātrāk. Ok. Tas labi, ka labi. Putins paņēma akmeni. Pēc. Es strādāju pie koka slānīšanas. Un tagad es strādāšu pie savu vēdara piepildīšanas ar kokosu iekstu. Es tagad labprāt aiziet atpār... Ah, re, kur putnes ir jējas, ej, sakoju viņam. O, viņš pie jums lido taču. Cik jauks putnes. Tā. Man vajag būvēt tālāk Titaniku. Tu nevajag būvēt tālāk, tu šeit sāc būvēt tās dobītes labāk. Kāds dobītes? Kur stādīs ēdienu šitādas. Šitādas? Šitāda tipa bodi. Kā tādu var uztaisīt? Kaut kur viņas ir inventorijā, paskaties. Jā, bet tās lādes baigi foršās, baigi daudz es kaut ko sēdēju. Es neredzu tādu dobu. Ā, pagā? Viņas ir pie ēdiena. Otrais, jā, otrais, jā? Jā, otrais. Man nav skrēps. Viss varam celt ankuru, es esmu atgriezies. A, ko tur var taisīt ēst? Tās tik meti nav. A, ko tur var taisīt ēst? Tur var audzēt kartupeļus un... Kartupeļus sūts ir, nu viņi nevar paēst. Nu, tur var Igors audzēt šito stēnu. Kur stikli pie metāla pielikt klāt? Stikli ir kaut kur tur... Tur ir visādas zemītes un visādas tādas lietas. Te augšējā lādē otrajā. Es iestādīšu savu sēklu atkal dobē. Zemīte? Nu, tur ir zemīte kaut kādas... Dirt vai kaut kā tā saucas. Tā, kur tas glū mums ir? Glū? Jā. Kur mums stāv glū? Kaut kur arī pie lapām, man liekas, kaut kur bija lapas. Atradāt, ne, virs tev augšējā lādēs atsevišķi. Es kaut kādus 30 apļus apskrē. Ai.
Tā sēklas īstenībā, tāda pa manī met, ja? Pa mums, man liekas, vienkārši. Es dzīvoju Rīgā, es dzīvoju Rīgā tagad. Es tiekšu tur Rīgā dzīvo pamatīgi. Nu, davai. Tā, man cirvis drīz sabojosies. Nu, labi, neko darīt. Kādam ir? Man pašam ir padla. Viņš ar sauju paņem ūdeni un ieliek pudelē. Ko tas tā varētu dzīvē? Tā, ko? Krāsotais nav uzdevuma augstumas. Nav, viņš jau ignorē. Viņš vienkārši ignorē. Tu ignorē. Kur ir puķu podiši tie te? Kādu puķu podi? Lai es varu stādīt krāsiņas, ha? Bļaiģi, mēs uz salām bijām, kur ir pilns ar puķēm. Nu, neviens jau neizgāja pēc puķēm. Man bija pilns inventorijas. Es vispār taisu tā, lai ir rozo krāsarus. Man liekas, ka mums jāpeld prom ir. Nu, es mēģinu jau kādu laiku. Mums padlu vajag? Kāpēc nesaka uzreiz? Ar divām padlām ies ātrāk. Šīm padlām. A, kur ir padlas? Labi, kas valoči vēl nav jālika. Ropes un skrūves. Pedāls. Ne, man nav plasmas. Ir un ropes. Nā. Vai ko tam vajag? Es atradu plasmas. Bet man izskrīt ārā manas šos te sēkliņas. Es gribu apakaļ savas sēkliņas. Tas grēzes plot vispār ir vajadzīgs? Es nezinu. Tā ir mana sēkliņa. Tā ir mana sēkliņa. Grauk, es nevaru tā vienkārši manīm atņemt viņus. Tā, vajag taisīt to tur, jā? Nu kā metāli tais? Tu atrodi metalori. Un tu viņu muči iekšā tajā krāsnī. Man liekas, mēs iesprūdīsim to lietās. Tas ir gliemeša vākie. Es nezinu, ko ar viņiem dara. Kaut kādā vienā lādē sametu. Un beidzās padla. Mēs nekur neizērēsim, ja kaut kāds, man liekas, asistents no... Nē, tie ir akmeņi. Mums vajag ārā tikt? Padlu paņuši, jā. Nē, mēs tikām ārā viņš... Pagaidz, uztaisīt padlu vispār sev? Nē. Ļaujiet man, kungi. Rotē ēd buru. Es jau sagriezām. Ā, ok. Nu, sanāk kaut kas. Bet dabīgi. Nu, re. Bet metāls mums ir, iekas. Ej, rākal krīt ārā viss. Es nevēlos šo. Kāds romantiskais muzons skan. Kāds grib savu galviņu, cūkas? Nā. Nē? Nā. Tas nolādīšu vienkārši jūras dzīvēs. Bet tāda, nē. Kā es nevaru ielikt lādēm. Tāpēc, ka nevienam nevajag. Bet tur jau ir divas. Tur jau ir divas. Nu, tad kāpēc neviens viņus nelieto? Tas nav stilīgi vairs. Ir stilīgi, pasties uz mani. Nav modē. Ir, pasties uz mani. Ā, kā paskatījos uz tevim, tā uzreiz palika modē. Tieši tā, Gvido, redzi?
Masterclass. Mm. Uzlūdzas deju kādu. Tev izčaļi ir. Man negribas tas gejs, kāds huiņas taisīt. Pagaid, es uztaisīšu šo paklāju, tad varēs. Ko tu darīsi? Taisīšu rozu grīdu. Ko? Nē. Rozā krāsā. Es tagad taisu krāsu. Jā, nu tev rozā grīdu būs, bet geju tā nav. Lesbietis nav, es taisu atvienojies. Čau, Membroni. Membroni jau bija šodien. Bija? No, gatava redzēt rozu krāsu. Ja? Šeit, rekord pie sienas, tev varēs dejot. O, o skaisti. Audzis jau dejo. Jā, kad sodā. Visies. Kaut kur grauš kaut ko. Viņi nomir. Pasties, deju, es jau slānu, man krīt ārā no viņas mantas. Man izskat, okay. Man ir mana salūzes, tas tur... Spieras salūzes. Redzi, tu vari dejot tagad. Paga. Es uztaisīšu šito skrīna šot. Green screen? Uztaisīs? Jā. Uztais. Brauksim tad uz Liepas pagastu, vai nē? Kāda Liepas pagastu? Nesaprotu. Ejam gulēt? Ejam gulēt. Kāda Liepas pagastu iet runa? Atkal aizstam dzert, gribas, jep. Gandrīz esmu aizgājis bada nāvē. Es domāju, es piecelēju, es nomirstu. Tā, var būt. Var būt. Kaut kādu gadu droši vien gulējām. Man puncīts kurkst! Man gribas ēst! Es iemainīšu pret ādiņu. Kādu vēl mums krāsu vai krāzu ir? Snarama, paldies par subiņu. Oho, izrīšu, jā. Ai, vēl sarkanali. Jau, kas man notika? Kad uz Fontainu? Ui, Blackrun, kad uz Fontainu? Tad jau grupa jāuztais albumus un viss pārējais jāizdara. Tur mēs bišķi bremzējam. Man tur tagad nebūs, ko darīt. Pielikt seju. Nu jā, bet tad man jābrauc ar spēlēt ir. Kāpēc? Kāpēc? Tur nekas taču neskanēs tāds. Viss labais skan Rīgā. Tas normāls grupas skan kontēnā. Latviešu. Es neklausos latviešu. Es vienkārši latviešu mūziku pat nodirs. Es nenodirs, tas ir mans viedoklis, ne, bet viņa viedoklis, bet šis ten man gaum. Man personīgi nepatīk latviešu mūzika. Nē, to patīk gan. Ko? Mhm. Kāpēc, patīk. Kāpēc? Viss ir rozā un viena maliņa ir tumsušāk rozā. Es gribēju uztaisīt apkārt šitien tā maliņa. Tad uztaisi. Nav krāsa. Neatstāj šitā. Neatstāj šitā. Stītās visu zilā nokrāsošu. Labi, visu es vēl nevaru. Tu joko, bļa. Tātad kaut kā drīzumā iet gulēt. O, labi ideja. Sala? Nē, mala. Nav sala. Kaut kā tur ir pampaki. O jā, bišķi. Divi. Tā kā kamielis. Maši tas, ka slikstošs kamielis. Jā, labi. Man ir slikts iespējas uz to. Mēs nogribsim. Certainly Beyond Forgiveness USA Gothic Rocks. Mē!
Nā, kad cienīst latviešu mūziku? Kad meetups? Jā, ienīst. Jā, es teicu, ka ienīst no sirds. No sirds. No sirds, jāpēc. Lā, pasēdēsim. Māski jāizmanto šķipeli un jāiet ātrāks priekšu. Tas šķipeli baigi ātri tērējās. Jā. Tas šķipeli, man liekas, domā tādu izstūrēt no kaut kādiem. Jā, jā, un tad es neko nedarīšu. Tur ir sala. Jau toču sala. Tu uzgriezi uz salu? Jā. Brim, kur pasties? Ir sala? Jau, pasties, tā sala izskatās, tā kā būtu kamīles slīkstoši. Pasties, zem ūdeni, kurš ka ir. Tāp salām visām. Mhm. Jūs, ko jūs nirgājaties, ejat taču glābtadzi. Tātvars koki nevajag tik daudz, tad vajag skrepa daudz. Izglābi kamieli. Es eju glābt. Davai. Viņš ir stulps vai kas ar viņiem? Auzi, kas ir mūs apmanī. Jau, vats, tur jau nekā nav. Ir gan. Kas tur lejā, lejā kaut kāda būdiņa ir uztaisīta. Kur lejā tur viss ir zem ūdens? Nu jā, zem ūdens ir. Bet tikai tur krāni. Kaizi jūs atgriezt. A, ne, lāde ir. Skaizi jūs nekā nedara. Aiz bolti! Kā var izmest šo ten enkuru? Es nekad neesmu mācējis. Nu pieeja pie tās ručkas un nospied uz viņu. Ne, es izkritu cauri. Ā, mēs esam klāt? Kur ir sala? Es eju izmet enkuru, Ērik, tu mācējies, es tev pateikšu kad. Es kur nezinu, kur ir ručka. Tu pie enkuru. Tur vienā pusē tam enkuram ir ručka. Kur ir māja? Ā, jā, atradu. Nu, saka, kad... Es tev pateikšu, es tā izšķipelēs atradu līdz kamielim. Bļē, tas jau nav pareizi pagriezts. Jobani rītiņi, pagaidu. Oh, fuck! Au. Kur sala palika? Te ir sala? Mēs visi esam uz Titānika. Nē, es esmu uz talus. Viņš tā arī aizbrauc projām. Nopietni? Nu, labi, es eju apakaļ, bet nu... Es gan īsti pazaudēju. Labi, es nāku apakaļ. Kā pagriezt vēl? Saka, bļa, kas tas ir? Pajā, es vadīšu tu tā enkuru, pagai? Es atnācu apakaļ, es man liekas savācu visu skrapu. Ā, tad visu enkuru var nelaist. Braucam prom no šajienas. Pagaidi, es esmu ūdenī. Braucam prom no šajienas. Pagaidi! Davai tās ir later. Jo, es esmu atpakaļ. Tīhi. Es dabūju divas naglas, divas boltus, ko es vēl dabūju. Šitinī apakšējā lādē. Nākuji tu lielies visu laiku. Man ir stikls. Nevajag lielīties pa savu ieguvumu. Vēl apšaubīja mani. Teica, ka es stulps esi. Kurš teica tā? Tu. Es? Jā. Skrepi dabūji? Jā, es ieliku šitnī apakšējā lādē, ir skreps labai apakšējā. Mums ir divi stikli. Stikle. Stekleni. Stikli? Jā, hli. Es nezinu, varbūt tās varat iesaivot un vēl parunāties kādu laiciņu, ne? Jā, nu paskaties, tu negribi, var iet, bet... Es to salikšu visu lādē savādāk, sakal nepaspēšu uz nākamo un jums nebūs ko ēst. Ok. Kad meetups? Nebūs meetups nekad. Man liekas, kādam ir tāds, nu, bišķi sāpīgi pieredze ar to. Kam gatim? Man? Jā, nebūs nekad. Viņš šitie Hypertown tie var būt meetupi, bet tad privātie nebūs. Tu, bļaģi, varēji savākt to mucu? Nē. Bļaģi, tak šo dirstu. Nu, beidz graust, tas dzīvnieks pilnīgi idiotisks ienīst viņu. Man tā vajadzīja šis tejas sūds. Ā, man vajag trīs skreps un vienu boltu, a bolts laikam vans nav. Nē, bolts arī ir apakšējā lādē. O, es gribu zaļu krāsu pamēģināt, kur var zaļu iekrāsot bišķi. K,
Reps. Gunteram ir ne tikai sāpīt, bet arī trauma. Tagad. Ā, nē, man trauma? Ā, es domāju, ka trauma jums, ka nebūs, ka nebūs meetups. Un tad jums trauma, bet nē, laikam man trauma no meetup. Nevar, nevar mainīt. Nē, ir arī bišķi traumē. Žiķ. Kāpēc nebūs meetup, kaut kas slikts ir noticis? Nē, nav slikts, vienkārši man ir nērti. Meetup laikā, kad apkārt sīč stāv un gaida, ka tu kaut ko darīsi, bet man jau nekas nav jādarīs, nībā. Teorētiski. Vienkārši stāv apkārt un klusē, no ko man darīt. Man nepatīk tāds pasākums. Tu paši? Pastās viens otru niepam. Man liekas, kaut kā līdzīgi arī notiek. Nē. Ko? Kaut kā līdzīgi arī notiek, ka visi vienkārši pastāv apkārt un... Kult. Un tā vai, sielaita. Nav problēmas to, kad ir sīč, kas tur fano vai, piemēram, tur priecīgi un tā tālāk, bet... Man... Kas līst ārā man uz rokas? Jesus Christ. Bet man personīgi, man ir nērt, ko man darīt? Līst virsumā tas cigarets. Tad ir nērti, kad līst ārām cigarets? Nē, tad man nepatīkums sajūts. Bet ērti? Pedolāču feels. Nē, nē, nē. Pedolāču feels man nav. Bet tāpatās nav. Nu, kaut kas nav līdz galam tur. Nu, nav. Es pasēdēšu spalmā. Ir jābūt kaut kādam tad noteiktam pasākumam, kuru es neorganizēju. Tad vēl tad visi kārtībā. Tev jau tā publika nav nemaz tik sīka. Nu, uz meetup bija diezgan daudz sīču. Bet nu labi, tad pohuj. Tas bija laba laika apakaļ. Skrītā, jūs esat ieinteresēti šovasar redzēt bliežam raidījumu? Tas, kas notika pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā. Jums esat raidījums bliežam. Tie, kas zina. Gribat? Jā, jā. Man liekas, tā tava ideja par bliežam ir ļoti laba. Man liekas, ka vajag mēģināt viņus piekuļīt. Es arī domāju. Oh, what the fuck, izkrīt. Planks. Vienkārši bliežam ir problēma tāda, ka ir šausmīgi ilgs darbs, lai uztaisītu vienu to epizodi. Nu, diezgan pamatīgs darbs. Visu dienu, man liekas, jūs tur ņematies, ne? Nu, montēšana vēl divas dienas. Nē, nu to es saprotu. Bet arī tā safilmēšana viss organizē. Jā, jā. Saglabāja spēle? Jā. Normāli pabūvēt šodien. Milzīgs viņš tagad ir divreiz lielāks, man liekas. Ko es izkrītu? Nu, man liekas arī tāds jau kaut kāds utilities mēs varam jau kaut cik izdzīvot arī. Jā. Nu, man tā liekas, ka nav tā, ka galīgi jāmirst nostis laika. Jep. Nu, viss metam ieru. Jā. Ieruņos bišķi tagad. Ok, save world, exit. Ir, jā? Paldies! Paldies, ka uzspēlē. Lūdzu. Jā, paldies, Sergija.
Tālūk. Ko mēs varētu ātri ieklačot? Cik maksā šā spēle? Man liekas, tagad kaut kādu 11 eiro, teica, ka uz atlaidēm Steam es, vai tas nezinu. Jā, Elvito, spēle beidzās šodienai. Rīt, agri uz darbu jāiet ir. Arī. Varam bišķiņ parunāt, ja jums gribas kaut ko parunāt. Ja jums runāt negribas, tad... Tad nevajag. Uzmet kūleni. Kur es uzmetīšu te kūleni? Tāpat? Gaisā. Gaisā. Man negribas sprandu salaust. Tas iespējams uz mēnesi pazudīšu. Humble Bundle ir streamer software 2019. Nu. Kaut kāds Monster Card Gold. Es nezinu, kas tas tāds ir. Pretzel. Bekam. Paldies, Sergei. Paldies. Lūdzu. Paskaties jebal alkasi. Iemācies latviski. Tas būs Gat, man liekas, tev vajag programmu dzīvē. FaceRig Pro. FaceRig Pro. Tu varēs būt jenots runājošs. Es nezinu, man liekas. Nē, es man liekas, ka man nevajag. Man liekas, ka tev nevajag. Vai kaķītis? Nē, kaķītim droši vien forši būtu, bet es labāk nē. Varēs bez sirsapziņas pārmetumiem divas pret paklais locīt. Es domāju, ka es tā padās nevaru. Bet ja tu būs kaķītis, tas būs tā. Mazāk slikta, varbūt. Kur rītdien domā strīmot? Uj, labs jātiems, es godīgi nezinu. Rīta trešdiena. Jāsaprotu, es to kīno eju vai nē. To es uzzināšu visticamāk rītdien. Spēlēt. Nezinu, ja audzējs gribēs. Mēs varam pamēģināt to tur. Arku. Jā, man atgādina rītā, ja? Pa dienu, jā. Par to arku. Es nezinu vai tā arka ir laba spēle vai nav, bet man mums piedara viņa. Kas pa kīnā rīt rāda šo ten X-mens jaunos. Labi, gaķi, čau. Paldies, ka uzspēlēji. Čau. Noim. Čau visiem skatītājiem un tētām. Paldies, Igorčik, par eiro. Ierar. Kas ir ierar? Ierar. Paldies. Notriekšu alkoholā. Labs iekšā. Tagad vismaz beidzot var. Tagad var, jā. Uz nebēdu katru dienu, mēnesi no vietas non-stopā. Pareiz. Atā Titanlordi. Bet jā, nebūtu mans linkums, es vēl varētu ātri pieiet pie NES, pārbaudīt uz kartridžiņām pretī, bet man liekas, ka šokars to nedarīšu. Man liekas. Skatīt, runājot par Mega Man, šito te Mega Man turnīru, par tiem stage level blablabla taisīšanas. Bišķiņ būs jāpagaida, jo. Es tur atklāju vienu huiņu, kas man nepatīk. Kur ar baigi smuk nočītot. Tas man vietīgi nepatīk, bet to es atrisināšu. Un nākam nedēļa visticamāk būs... Bļaļ, kāpēc uz vadas atkal uzbraucu? Un nākam nedēļa latviešu spēļu izstrādātāji.
Ļevens krēsos plīst vienkārši. Bet to Megaman turnīru gribas gan uztaisīt, tas bija ritīgi fun. Izpagājuši, kad tas bija, man liekas. Nē, Blakar nešokur, man liekas, ka nē. Kamēr es pieslēgšu vispēc tā teļu, ka pisaks. Bet ja strādās, ej tu dirst. Es būšu priecīgs. Priecīgi dvēselīt. Kas bija bliežam? Bliežam bija raidījums, ko mēs taisījām. Mums 4 epizodes uztaisītas ir. Tas ir par, kā lai saku, nu, uzaicina divus cilvēkus, kas piedalīsies sacensībās videospēļu. Un zaudētājs cieš un diezgan pamatīgi cieš. Tāpēc prasība ir arī 18 plus gadus, lai nebūtu nekādas problēmas starp mums un vecākiem, vai tur vēl nezinu kā. Jo pirmā epizodē es atceros... IP Sergejs ar Igoru piedalījās. Mm-hmm. Ēda kaut kādu huiņu. Mm-hmm. Bet nevis parasta huiņa, bet bija uz papīrīšu sarakstīts. Tā kā... Bet garšoja Sergejam. Garšoja, jā. Tur paveicās. Nākamajā vienam čokam bija uzacis jānoskuja. Trešajā epizodē... Neatceros, kad bija trešajā epizodē. Trešajā tavu to tur negāja? Kā viņš sams? Nē, sots kāds bija. Sots kāds bija trešajā epizodē. O, to es neatceros. O, tas arī neatceros. Un, nē, vienā epizodē bija, vai pirmajā vai otrā bija gājuši, tad ne... Nu, to, kā viņš sauc, tas, kas vaksē kājas, tas... Es izkritu no galvas saprāt nosaukums. Epilators, otrā epilatora gāja, gar kāja, viss smuki, gluts palikās, bet sāpes bija droši neciešams. Tāds bija uzdevums, un... Pēdējā akal bija ēšana. Pēdējais nebija baigi pārdomāts. Bet tagad, ja mums būs vairāk laika, mēs izdomāsim pamatīgi, ko darīt. Un jāsaprat arī, kas piedalīsies. Divu pretendenti ir. Bet tur ir nedaudz jāpagaida. Ja būs approved, tad... It will work out very, very well. Varbūt kādam šausmīgi interesē no 6. Līdz, nu, kad respektīvi no rītdienas līdz svētdienai Rainbow Six var bez maksas spēlēt. Iegadījumā kādam gribas pamēģināt un negribas pirkt. Kuram lai kaut ko tādu gribētos? Nu, ir kam gribas, tikai nesanāk nopirkt. Nē, varbūt saprast. Tā būtu laba ideja. Nu, saprast, ka gribas. Davai vajag uzaicināt Funface TV Jacks. Es nevēlos šito raidījumu baigi tā kā pielikt ar youtuberiem daļ views un tā tālāk. Es gribu vairāk tādu neatkarīgu. Random cilvēkus no malas, skatītājus. Kaut ko tam līdzīgi. Es preši kā man. Kādā epizodē var jā kaut kad, bet tā tīri dzīvot uz citu feima. Es nevēlos, es negribu. Labāk savas communities. Savi cilvēki un tā tālāk, es tur vairāk redzu jēgu. Mazāk arī vēzis apkārt virmo. LA Gaming es nepārāk izbaudu spēles, multiplayerā spēlēt ar čītiem. Vispār ar čītiem nav interesē. Audzē ar nezvēru. Nē, nezvēras ir tā kā viens no vadītāja daļas un audzēs droši vien piedalīsies, es tā pieņemu. Jā, un es negribu ēst kaut kādas sūdzes. Bet nu varbūt matu varētu noskūt. Arī matus. Pliks skriet pa ielu. Arī nē. Staigāt uz oglēm. Nē. Staigāt zem ogļu. To es varbūt varētu. Plausītī lekt peļķē no 2 metriem. Nē. Nu labi. Ir tie crazy tie uzdevumi, bet nu... Mēs pēdējā epizodē izdomājām, un arī tā tas arī bija, kad pats vadītājs... Nu, vadītājs bija neizvērs ar Daini, un Dainis pats tos uzdevumus izpilda vispirms. Vat tā, lūk, tāpēc nav tā, kad...
Tikai tu pasmējamies par zaudētāju vai tamlīdzīgi un liekam viņam darīt neiespējams lietas. Dainis pats izdarīs tās lietas. Nu, tad uzvec jau vairs nebūs jāskatās, tas vien epizodē bija. Bet iedomājies uzdevumu ar mašīnīti vai izdzīt vidu galvai. Nu tas ir nu, tas drausmīgi, ir, tā nevar darīt. Bet nav jāzaudē. Kas tev liks zaudēt? Bet zaudēt es tāpat būs. Nu bet kurš viņam liks zaudēt? Nezinu. Nu nezinu. Nu neizšķir, tu te nedabūsi, tāpat zaudēs. Nu bet kurš liks viņam zaudēt? Pretinieks. Pretinieks. Nu tad nevajadzēja piedalīties. Plus man liekas, kad vajadzētu kaut ko arī uztaisīt uzvarētājam. Vai nu kaut kādu... Arī nodzīt matus. Nē. Viņš var nedzīt matus. Nu tā nav, tas tā nav balva. Ir kaut kādu... Diezgan salīdzinājumā ar to, kad nodzīt tur matus, pietiek, tā ir balva. Tur pietiek kaut kas tupa kaut vai, es nezinu, izprintēt papīru ar to, kad to es liežam tur uzvarētājs un blablabla, un vēl nezinu, ko tur vēl... Uz kaut kādu cietā papīru, tā kā kaut kādu diplomu, nezinu, vai ko tur... 1 eiro balva. Vēl rābīti ielēc iekšā. Nu, var arī 1 eiro. Vai led centos. Pats viens centu monētām. Uzkapējam krēkliņu. Man nepieder tagad tāda. Man tur jārunā, tad ir ar kaut ko. Man gan ir viens. Tev ir viens, jā. Man jārunā tur ir ar to iestādi, kas viņus taisīja, vai viņam vēl ir interesi vai nav interesi. Varbūt jāmeklē citur resursus. Jā, stream labā, ļoti vienkārši. Baigais piķis. Tev jau nav tur jāiegūt piķis. Nu man nav jāiegūt, bet kurš pirks krēkli pat 2 cāru? Nu tas, kas gribēs, tas pirks. YouTube sit kā arī piedāvā pats to iespēju uztais. YouTube lieta ļakā tūls. Ļakā tūls. Tā man vispār asociējas ar platformu, kas uz kaut kādu life support dzīvo. Norausi vienu vadu un viss pazudīs, bet numiris. Bet ja kāds nopērk reklu, tu jau nepelni. Nepelni, nē, bet man nevajag beļņu par to. Tas jau vairāk ir tiem, kas ikam interesē dabūt. Man streamās, tas streamās daudz skaitāju finansiāli atbalstu, tāpēc... Nav tā, kad man baigi tur bāzīšu savu pūrnu visur, kur vien var iebāst, lai tik kaut ko nopelnītu. Kamēr es varu dzīvot, okei, nu, viss kārtībā. Krēkls ir tīri. Tīri, lai... Pateicu. Nevajag to pelnīt priekš kam. Bet es tāpēc arī negribu, lai tas krekls, piemēram, maksā 20 eiro. Jo tur jau, piemēram, tas pats streamlabs uz tā pelnītu. Gribas kaut kādu atrast, kaut kādu, nezinu, variantu. Jā, bet iedomājies, tev pašam nekas nav jāiespinīgs, nekas nav jādomā. Tu iztaisi dizainu, viņš tur vienkārši mētājas, pēc gribu nopērkt, negribu nepērkt. Nu. Nu, jā, piekrītu. Wow! Mamo Džambo būtu vismaz kaut tekstiņu ierakstījis. Paldies tev liels, paldies Mamo Džambo par 6 eiro. Liels tev paldiesiņš. Ierakstam čatiņā hashtag Mamo Džambo. Paldies tev. Gribēs vēl pabeigt visu tos spēļu projektus, kas ir iesākti. Vismaz tālraudu trešo taču nevajag pabeigt. Bet tur ir jābaksta. Man besī tas, kad uzrodās pēkšņi tik daudz visādi darbi, un tad vispār negribas neko vairs darīt. Tad vienkārši nezinu, kur sākt... Ar ko vispār sākt? Čau, garā! Man ir jāuzfilmē video par Nintendo spēli, tas tur Yoshi's Crafted World. Man ir jāuzfilmē MSI Mācplats video. Jānomeniģē bliežam pasākums.
Kas vēl bija? Kas vēl bija? Audzēju? Mās vēl kaut kas bija. Tāpat tas pats tālraudes trīs. Kaut kā jābakst uz priekšu ir. Un vēl šādas tādas lietas. Gan nē, un grūti ir. Un plus vēl fonā visam vēl darbs ir katru dienu. Es ceru, ka pa atvaļinājumu... Cerams, ka atvaļinājumu nenogulēšu. Un kaut ko izdarīšu. Es vienkārši nedēļu pamatīgi nodzer, pēc tam tu būs... Tāds... Nē, es nezinu, vai labāk pastrādāt nedēļu, un tad nodzer trīs nedēļas. Nu, vai arī trīs nedēļas pastrādāt un vienu nodzert. Nē, man liekas, ka vajag nedēļu atpūsties un pēc tam sāk darīt lietas. Es viņu pastāv darīt. Nezinu, pieredīs. Krekli jau var uztaisīt pats kādu gribu aiznes. Jā, Blackrun vēl veiksim atrast manu logo, piemēram, šitie ten vektora grafikā. Good luck. Jā, atrodi, pasaka man. Bet viņš nav publisks nekur. Tev arī vajag. Ko? Jā, atrodi, tad pasaka tev, jo tad arī vajag. Krekla? Jā, nē, logo vektoros. Man ir. Man ir. Es tikko nedēļu notusēju. Nu, re. Pēc tam smaica līdz ausīm, ne? Kad... Tuši. Ir atpūties. Un šeit. Runājot par to, kur tas bija, kas bija domāts, tas 2 eiro gips, man liekas, ka viņš nebūs pieejams. Es viņu neuztaisīšu tur, kur es miksēju. Tāpēc, ka tas, tā tiešai ir tikai 360p pieejama. Jo to tajā vakarā YouTube nogļučī negāja uz priekš nekas. Un līdz ar to arī pat tā tiešraida atkārtojumā ir tikai 360p. Baigi bēdīgi. Bet man liekas, pārāk traktas mikses bija pārāk... Ne no šīs planētas. Es varēšu dabūt tēkrēklu. Tas labi, tīģeri, tas labi, ka tu varēsi dabūt. Bet es man jāsatais viņš to pasāku, lai viņš strādā, lai var arī tiešām dabūt. Ko LVG Mix var atsūtīs? Kad pornu? Tāpēc, ka nē. Virtual Reality spēles tiešai. Tas jau nav vektor grafiks, tas vienkārši ir prostas logots. O, kas tā to labi vispārī? Kas tā par labu un kāpēc es esmu tur? Virtuāla reality spēles. Kāpēc tur profils ir? Autors uzkapāja. 2 eiro gif varbūt pirmais šots un viņam nost... Arī, ne, arī labs variants, jā, īstenībā. Varbūt. Kāpēc tas autors tam rakstam? Es neesmu autors, es neko neesmu. Tas tā nav man labi. Nē, rakstīts autors uzkapājam. Pag virtuāla reality VR, nu, spēc. Kas tā pa labi vispārī? Paslēdz apakaļ, arī tur rakstīts ir uzkapājami janvārī 17. Tos... Bet audzēs ar tur tas piedalās. Tas ir tas aprakstā ir tas, kas ir stream aprakstā, strīma. Nu nē, virtuālās realitātes spēles tiešai augšā raksts rakstīts, uz augšu uzripina lapē. Jādzē apakšā rakstīts uzkapājami. Nu? Nospiedz. Posted by uzkapājami. Nu bet tas jau nav, es tev saku, tas ir tiešraide. Nu, uz ko man uzspiest? Tur ir bilde. Nu, tur ir jā, visā tiešraidī. Nu, pēc tev iemetīšu vienkārši saiti. YouTube čatā. Ā, YouTube čatā? Nu. Nu, kad tu atver vaļā, tad tas ir... Bet rakstīs, ka tu esi autors. Es neesmu autors. Tas ir fake! Tas neesi es. Vai te var kaut ko pirkt? Uz Amazonā izmet. Okay. Es nezinu, kas tā pa lapi ir. Nu, ne mazāk es nojāsmas, kas tā pa lapi ir. Kāds cits cilvēks uzdodās par mani? Nu, jā. Nu, jā? Es neticu.
Tas neesi es, tas neesi es. Tad arī interneta cilvēki. Šausim. Catfish. Esot arī YouTube tādu, kam ir mans niks. Jo pilns Discords ir, ka tev mēģina cūkot vai ierakstīt, tur vēl kāds seši uzkapājumi bez tevis ir. Nu kas tā pa lapi ir? Ā, nē, tev viņš no Instagrams vienkārši hashtags, man liekas, savās. Iespējams, jā. Tā nezinu ar bildi, kur pie ledus skapja. Tagad es uzlikšu skrīni tagad. Teksts atlapušā. Kur mums alus? Ne, tur ir rakstīts Thief level 99. Nav sautaks, tāpēc arī pieķēra. Nu, tie mīmi, labi, jā, tur tajā brīdī bija baigi daudz šitādi mīmi. Tas Thiefs bija baigi foršā spēle, baigi daudz cilvēku skatījās, baigi piedūrās. Bet jāatrod šitādi zelta gabalas. Es domāju, ka nākamais būs tas Sexorcista games, tas priesteri un tas bombu simulators. Tas būs... Vēl kaut kādu mājaslapu, kas tā atradīja. Ā, tur vienkārši var nozakt video, ne? Vai kā? Cool. Ok. Ja man šito vajadzēja. Kas tas par mūziku, ja man nepatīk? Likšu laikam mieru. Kam? Vispār. Jā, to. Kam? Rītus darbā gan jāceps. Kam tu liks mieru? Visiem. Ok. Iejai Discordā domā? Kas ir Discordā? Nekā tur nav? Ā, nu ok. Ja mums pievienojies Discordam ir Pink Guy un Roberts. Tie, kas skaitē, kas nav mums Discord, arī droši var pievienoties. Ļoti lieliska vieta, kur pavadīt savu brīvo laiku. Pat nebrīvo. Jo tur daudz, daudz katru dienu tusējās. Droši var nākt pievienoties mums Discordam. Pareizi audzēji? Ko tā? Jā. Šķiet, te bija lieliski, es iemetu saitā kaut cūkot. Nē, bet tajā YouTube čatā. Ne, iemetu neko Twitter. Iemetu gan YouTube čatā. Nav. YouTube čatā. Jā, nav YouTube čatā, o tagad paradījās. Jā, šis bija labs, pagai. Šis bija ritīgi labs. Tur vispār tam čokam bija daudz interesanti vidi. Jā, tie bija ritīgi labi. Vai papētam mašu tos? Tad ir... Pagai. Daudz nav redzējuši. Es pieļauju. Es taču tā. Aizem līdz mērīšanas kabinē Jānis saka, katram būs jāmēr 4 reizes. Valodi ieiet pirmais. Pēc brīža iznāk un rāda mērījums. Es saku... Kur tev perfekti nomērīts ir? Aizem līdz mērīšanas kabinē Jānis saka, katram būs jāmēr 4 reizes. Valodi ieiet pirmais. Pēc brīža iznāk un rāda mērījums.
Es saku vi... Nomē... Ej, dir, kur tev perfekt nomērīts ir, bļaņ? Aizem līdz mērīšanas kabinē, Jānis saka, katram būs jā... Pagad, tur viņam vairāk bija. Sākot no pirmā, pagaidī. Pagad, video, visu tur video? Ne, visu tur nav video, vai ne? Tā ir paciņa no Ķīnas. Tas no Ķīnas, no Azerbaidžānas, Indijas, tur varbūt no tērvetes arī piedāvā visādas preces tur. Mēs drīz spēlēs koncertu. Drīz spēlēs koncertu. Drīz spēlēs koncertu. Can you eat pumpkin like that? Boy, Can you eat pumpkin like that? Boy, Can you eat... Okay. Uzties, bro? No, aiziet. Sākam. Hey Ron. Hey Billy. Kurš tad ies prom? Nu aiziet. Sākam. Bļāķi. Hey Ron. Hey Billy. Kurš tad ies prom? Nu aiziet. Pizdēts. Šitie bija labi mīmi, kāpēc es vairāk netaisu? Tur bija vēl, pagaidi, tur jāiet Instagramā tad ir iekšā. Kā var ieiet Instagramā? Bļēši. Šitas te ir lielisks. Kurš? Siemetu. Gotāji lūdzu mūs noskaidrot par ļoti aktuālu tēmu vasarā. Par to, ka lapsenes ieviešās teju vai pie jūsu paša logiem. Tad kā ar viņām tik galā? Tur ir vajadzīga pistole. Ka māju pažobalies esot sasparojušies irši. Ko tad īsti darīt? Mēģināt sadzīvot vai tomēr neriskēt? Tur ir vajadzīga pistole. To mēs nedarīsim. Gotāji lūdzu mūs noskaidrot par ļoti aktuālu tēmu vasarā. Par to, ka lapsenes ieviešās teju vai pie jūsu... Kāpēc es neatradu viņu te? Ah, next page. Tur next page ir. Nav nekāds next page. A kā tu to atradi? Kāpēc es tur neredzēju tādu? Es nevien vienkārši rulēju uz labu. Es nevaru parulēt, man ir next page, bet viņš neielādē, tur nekā nav vairāk. Huļņi, kāpēc es nevaru? Man tas pats. Ā, jā, es atsvetnu to arī. Vo? Tavā skaistē dzīvē, bļa. Ej, tu dirze! Vienkārši nenopīsies lejā, un viss būs kārtībā. Tavā skaistē dzīvē, bļa. Ej, tu dirze! Tur vēl kaut kas ir? Nav vairāk, jā? Es kaut kā uzreiz nevaru ieraudzīt. Pizdēts. Skaisti. Šitie krūti mīmi bija, bet... Kas tas ir? Bet vairs netais. Jā, nu tas ir itas čūrts. Jā. Nu, reku, tas pēdējais ir pirms divām dienām. Tas stulps ir. Bet kas tas ir? Nu tādi, nevis stulbis, bet tādi es nevaru rādīt. Ne nākuj, nu kāpēc to jādara, nu pideros? Pagai, ne tur ir vēl, pagai. Tūlīt.
Bredži, un es nespēju to reāli kontrolēt, nezinu, kāpēc nahuja. Ne nahuja, nu kāpēc to jādara, nu pideros? Alright. Ko tu stāvi, ej paskaties? Kas tur tāds ir? Tur esi, tur ir beigts kaķis. Ko tu stāvi, ej paskaties? Kas tur tāds ir? Tur esi, tur ir beigts kaķis. Wow. Wait! Kas ir? Who are you? Sprīdītis, brīdinājumu meklētāji, brīnumu. Sprīdītis, brīdinājumu meklētāji, brīnumu. Tur normāls sajauc, bļē. Jā. Es varu iemest jums to Instagram. To Instagram profilu. Var paši iečekot. Mazums maška bāzīs iekšā mīmes, skatīsieties, piefollowosiet bāzīs iekšā, viņš uzreiz šitās ten video un vispārējā, kas saistīts. Baigi tādi īsiņi, un, bet baigi tādi krūti. Smūks kartas. Briedens. Kurī tigrās? Iespējams, kad iespējams, kā? Ark. Iespējams. Kur tad korti dabūja? Oja, neatceros. Tas, man liekas, no Jāgarmējas tā ir... Pacify, kas tā spēle ir? Ā, es to skatījos arī. Very positive. Ok, tas man patīk. Vai pat laba grafika? Kas tu spēli? Atrodētu link. Ā, jā, es redzēšu to tam. Kaut kas bija iemeču šodien jau Discordē. Jā. Tā kā tā bikšu piekakājumā spēle man nepatīk tādas. Vari bišku uzkakāt? Nē, man nepatīk. Es varu paskatīties. Pats es nevaru spēlēt. Nav tik daudz bikas. Blē, tur ir tāda... Wow, tur ir izskatās pēc tādiem jumpscariem. Bet 4 eirā tikai. Puhu ieķeris. Mazums dzīvē noderēs. Ātri nopirks. Sign in? Oi, nē, es te nē, te nē. Steamā vajag to darīt. Kā viņi saucās? Pacify, ne? Kā viņi saucās? Varu ierakstīt čatā kāds, kā viņi saucās? Ok. Redz, kvī. 4 jūriņas. Bet izskatās smuk. Davai. Dan. Veiksmīgi esmu iegādējies video spēli. Task. Gorčik. Paldies tev. Man ir aliņš. Tev ir aliņa? Aliņa. Vēc nopirkšu importālu. Paldies, Gorčik. Lūd. Un tad gads teiks, nē, es nespēlēšu, man bail.
Man ir īstenībā tādi škrobe par to Layers of Fear, nu ir leģits škrobe. Čau, Minecraft. Rītīgi škrobe par to, ka nu, tā spēle beigās šķiet izrādījās. Nu, bet sākums rītīgi tāds daudzsološs, bet nu, tu sabijies no tā, ka tu paskaties mazā spogulītī, bet beigās tā spēle palika vien jēlāk un... Viņai, piemēram, vajadzēja visu laiku, kā lai saku, sagādāt tās bailes, piemēram, no manekeniem. Man nebija vēl no manekeniem vairāk. Tāpēc, ka... Nu, par daudz. Būtu kaut kāds balanss tur normāls, bet nē, ņifikā, nu, nav forši. Un tad tumsā neko tu neredzi. Storijas ir pārāk sarežģīts. Nu, tur... Kaut dzeju ievieš vēl, nu, nafiga. Kā tev patīk Death Stranding trailers? Es tādi, nezinu. Bet pirmais Layers of Fear, va, tur arī bikses pļūtīt pamatīgi. Gati, var ieteikt labu mikrofonu? Varu. Shure SM7B? Mhm. Jā. Shure SM7B ļoti labs mikrofons. Viens no labākajiem tur ārā. Labi, es došos tad. Davai, paldies. Vai. Paldies, ka jūs spēlē mums. Vai, nav problēma. Čau, čau. Dai, čau. Šokar ir Jāņo. Kāds ir Jāņo? Jā, arī visu šur SM7B. Izcils mikrofons. Bišķiņ, jā, bišķiņ. Es esmu no ķēdēm ticis nost. Bet toties labs? Jū. Pasies reitings. No 556 tiem reitingiem kopā. Visas 5 zvaigznītes. Es visticamāk ar kaut kādu paņemšu. Es visticamāk, ka nē. Man liekas, ka man vajag, bet... Man liekas, ka man nē. Ja tev pienāktu šur paprasīt audzēji, ir tāda lieta, ka tu esi laimējis šur SM7B, vai tu vēlies to dabūt? Tad jā. Kā tu teici, ka tev nevajag? Pa 400 naudiņām man nevajag. Iemet mana Discord linku, Gati. Es nezinu, Valve, tavu Discord linku. Es nezinu tādu. Kas šurē labs? Šur ir ļoti, ļoti, ļoti kvalitīva kompānija mikrofonu izstrādāšanā. Es pats lietoju, skatoju mikrofonu šuri. SM58. Labākie mikrofoni, kādu var teikt, ir. Uz skatos, piemēram, ļoti daudz cilvēku izmanto to mikrofonu. Ne šito, bet to PS8. Es šogar paņēmu sev 7 CS, lai var pačilot. Nu, re, malacīts. Blackruns ir iemets linku. Ah, okei. Okay. O, es tādu nezinu, tu spēlē. Gan jau E3 parādīs. E3 nav aiz kalniem vairāk. Gan jau parādīs. Manā, bet Valve, es nezinu tavu Discord. Tu saki, lai tavā Discorda iemet. Es nezinu, kur tavs Discords. Es, kā es varu zināt, kur man jāiet? Es neesmu tavā Discordā. Pamēģini Aston mikrofons augstas klases. Ko nozīmē pamēģini? Es jau nav jau tā, ka es varu vienkārši uz veikalu vienkārši paņemt un aiziet projām. Man par to jāmaksā. Es nevaru pamēģināt, es tikai varu pēc atsauksmēm vadoties nopirkt. Kaķi kost, kas tev tur ir jādara? Kas tev tur ir jādara tagad, ko? Vai nu mazas mušiņas tur ir, vai? Šausmīgi tev viņas vajag, vai ne? Ah, jā, Sony nepiedalās pareizi, ir tāda lieta.
Pareizi, pareizi, gaismas par to galīgi. Tev arī Jarāna vajadzētu turpināt filmēt pārāk atšķirīgi. Pirmām kārtām tas ir viņa kanālā, un otrkārt... Vai kā lai saka... Motivācija no abām pusēm. Nu, kaut kas ir vienkārši jāpabakst vienam otru, jo viņi jau kad sanāks. Tur vairāk bakstat Jarāna nekā mani. Tas tomēr viņa kanālā ir. Es gan jau piekritīšu tāpatās. Nav problēmas. Kā kļūt pie YouTuberi, nu pamēģināsim, vasarā varbūt tas būs vairāk brīvais laiks, pataisīsim. Mēs jau solījums taisīt uz tādas stulbas video. Jūs teicāt, ka tādas jums gribas vislabāk, visvairāk. Rasts vēl spēlēs? Nē, man rasts nepatīk. Nepatīk galīgi. Mačīgai es saprotu, viss kārtībā. Bet nē, teorētiski no streamiem var mierīgi dabūt ārā, kur Roberts mums taisa lielisks video, tiešām lielisks video. Jo nav problēmas dabūt ārā, bet es saprotu, ka tas ir šausmīgi daudz laiks vajadzīgs, lai visu tagad pētītu. LV Gaming būs, gan jau būs. Gan jau revīlosies. Varbūt laiks piebeigt ir, ko es sakāt? Es, man liekas, atbalstu šo ideju, jo ir jāiet pagulēt un rīt jāiet pastrādāt. Jā, jāpelna miljonus. Kā tā? Skaitāji. Jau. Ziemiši gan jau, ka būs, es tu mēģināšu to vlogu kaut ko uzfilmēt no viņa. Kaut ko izdomāt. Es tev pamazu materiālu tur ir? Jā, man jau pietrūka atmiņas pēkšņi telefonā arī. Kaķi, ko tev te vajag tagad? Ko tev te tagad vajag? Ok, tīģer, es tev aizsūtīšu. Aizsūtīšu tev. Labi, skaitāji, teikšu jums lielu paldies, ka skatījāties, lielu paldies par saspiestiem laiciņiem. Ļoti, ļoti liels paldies visiem atbalstītājiem. Šovakar ir tīpaši iJusts. Traks čovaks. Ne pirmo reizi. Tāpēc tiekamies rītvakar. Ja viss izdosies, tad rīt pamēģināsim to tur, kā viņi sauc. Kā sauc? Arku. Jā. Davai, pīsiņš visiem. Dā, čau.